futbols arī Latvijas televīzijā. Latvijas čempionāta otrā finālspēle Latvijas televīzijas tiešraidē, un tas ir to vērts. Futbols, var teikt, ir jauns sports, un to dēvē par nākamā gadsimta sporta veidu. Salīdzinājumā ar citiem veidiem tas ir diezgan lēts un, var teikt, viegli pieejams. Jums nepieciešama floorbola nūja un sporta zāle. Floorbola vēsture ir turpat 20 gados mērām. To aizsāka Skandināvijā, un zālē tas ienāca no tā dēvētā pagalma hokeja. Spēles princips ir pilnīgi analoģisks hokejam, aizliegt vienīgi ir kontakta spēle. Tā nedrīkst spēlēt ar paceltu nūju virs ceļiem, aizliegt ir grūšana, bloķēšana, sišana pretniekam ar nūju vai roku, piespēles došana ar kāju, bumbiņas apturēšana ar roku. Par noteikumu pārkāpumu tiesnesis dod 2 vai 5 minūšu sodu. Uz laukumu vienlaicīgi pilno sastāvos spēlējot, atrasties var 5 katras komandas laukuma spēlētāji, kā arī vārdsargs. Vārdsargam ir iezīmēts savus laukumus vārtu priekšā, un arī sodu laukums, ārpus kur viņš spēlēt nedrīkst. Ja kāpjot nelielajā vārdsarga laukumā vai arī pārkāpjot noteikumu sodu laukumā, tiesnesis norāda uz sodu izpildu no vārta priekš. Tāpat tā saucamais sods tiek izpildīts vietā, kur pārkāp noteikumu, bet kur pēc tiesneša ieskata nav noraidījums. Izpildot sodu citiem vārtumu aizsardzībā spēlējošie spēlētāji veido tā saukto sieniņu, lai tādējādi aizšķērsot bumbiņas ceļu uz vārtiem. Sieniņai jāatrodas 3 metrus no sodu izpildes vietas, pretējā gadījumā sekot 2 minūšu sods. Līdzīgi kā hokejā, ja spēlētājs tiek kavēts izgājienā viens pret vienu, seko soda metiens, jeb bulīts. Kā rupjākais pārkāpums floorbolā ir atklāts sitiens otras komandas spēlētājam vai arī grūdienas bortā. Par to var saņemt arī sarkano kartīti. Obligāts floorbola priekšnoteikums ir pusmetra augsta borti, kas nodala spēles laukumu. Arī spēlētāju nūjām jābūt oriģinālām, tas nedrīkst būt paštaisīts. Spēle ir 3 trešdaļas pa 20 minūtēm, un tikai trešdaļas pēdējā minūtē tiek mērīts spēles tīrais laiks. Floorbola vārti ir nedaudz mazāk kā hokejā, un vārtu gūmas tiek skaitīts brīdī, kad bumbiņas šķērsojas vārtu līniju. Pēc vārtu gūma vai apusē komandas soda tiek izspēlēts strīds. Spēle vada 2 tiesneši, kur faktiski arī nosaka to, cik asa vai pretēji pēc noteikumiem tīra ir spēle. Floorbola noteikumi neļauj spēlētājiem sist pa otru nūju. Līdz ar to spēlētājiem bumbiņu atņemt nemaz nav viegli. Lai jums aizraujošas skatīšanās! Esiet sveicināti, cienījamie sporta draugi. Es pat nezinu, vai var tā teikt, cienījamie floorbola līdzutēji, jo šī spēle, šis sporta veids Latvijas televīzijā pirmo reizi šovakar. Pirmo reizi šī salīdzinoši jaunā, droši vien jaunākā no visām sporta spēlēm Latvijā, Latvijas televīzijā, Latvijas čempionāta 6. Latvijas čempionāta izšķirošās spēles. Šodien otrais mačs, iespējams pēdējais par pirmo vietu tiekas Hanzas Maiznīca, Rezekne un Vaidava. Vakar pirmajā spēlē Vaidavā 10-3 uzvarēja Rezeknes floorbolisti, un viņi ir ļoti tuvu tam, lai kļūtu par valsts čempioniem. Protams, ka es pieļauju tādu domu, ka lielākā daļa no tiem, kas skatās šo tiešraidi, pirmo reizi klātienē redz šo jauno sporta spēli, jūs ekrānos Hanzas Maiznīca Rezekne komandas sastāvs. Tāpēc šeit kopā ar mani komentētāji
kabīnē ir arī Latvijas florbola savienības prezidents Jānis Kivkulis. Viņa komanda Rīga šodien jau nospēlēja savu spēli, diemžēl neizdevās viņa komandai izcīnīt trešo vietu, nav man ar ko apsveikt savu kolēģi, ko lai dara, varbūt citreiz ar čempionu titulu. Un Jānis Kivkulis palīdzēs mums visiem kopā saprast šās ļoti interesantās, šās ļoti dinamiskās un pēdējos gados tik ļoti populārās spēles nianses. Jā, tas ir zināmā mērā viens no telpu hokeja paveidiem. Bet tikai viens no paveidiem ar ļoti daudzām niansēm. Jūs jau noteikti ievērojāt, ka arī sporta manēžas handbola laukums ir nedaudz savādāks. Tur pāris taisnas stūri klāt uzzīmēti. Par to visu mēs jums izstāstīsim. Jūs ekrānos ir Vaidavas komanda, komanda, kas jau nodrošinājis jau vismaz otro vietu šajā čempionātā. Nolikums ir tāds, ka šodien Vaidavai jāuzvar ar septiņu vārtu pārsvaru un tad sekos pagarinājums, jo divu spēļu summā tiek noteikts pēc starpības pareizāk tiek noteikts valsts čempions. Jānis Kivkulis tūliņ izstāstīs nedaudz precīzāk par šo nolikumu. Es runāt, ja? Labvakar, dārgie sporta draugi, dārgie floorbola līdzutēji un visi interesanti, kam ir patīkami vērot šo jauko sporta veidu. Un es gribētu pateikt to, ka šodien floorbolam ir droši vien liela svētka Latvijā, jo pirmo reizi mēs esam sporta manēžā un pirmo reizi mēs esam arī tiešā ēterā Latvijas televīzijā. Un gribētu pielabot Anatoliju teikto, pēc nolikuma bija tā, ka visos pusfinālos, ceturtfinālos un arī spēlē par trešo vietu uzvērtās tik noteikts divu spēļu summā, bet fināla spēlē tiek vērtātas uzvaras, ja. Un tā kā jāspēlēs divām uzvarām. Tā kā neatkarīgi no tā, kāds rezultāts bija vakar un vakar Reizinas komanda Vaidovā uzvarēja Vaidovu 10-3. Šodien Vaidovu mierīgi atspēlēties var uzvarēt kaut vai ar 1-0, un ar to pietiek, lai būtu trešā spēle. Un ja būs trešā spēle, kur tā notiks? Tā notiks Reizeknē. Tā jo būtībā, Reizekne. Jā, jo būtībā šovakar skaitās, ka Reizekne spēlē mājās. Jā, tā ir viņa mājas spēle. Jo pirmā bija izbraukumā Vaidavā un šodien viņa spēlē mājās. Reizekne ir saimnieki laukuma skaitās. Un, ja Reizekne uzvar, tad arī trešā spēle noteikti pie viņiem. Jūs ekrānos atkal Vaidavas komanda pirms tam. Jūs redzējat arī šās spēles tiesnešus. Nu, savulaik ļoti pazīstams hokeja tiesnesis Rihards Jēgers. Viņš šķiet plašākai sporta publikai nav īpaši jāstāda priekšā. Un otrs tiesnesis Arsenijs Mihejevs, Rēzeknes florbalisti dzeltenā formātā, tad un oranžos tērpos Vaidavas komanda 5-5 notiek spēlēšana tāpat kā hokejā. Nu, vārtsargs, jūs redzēsiet, ekipējums nedaudz savādāks, nav ne tādu platu kājsargu, ne nu, protams, nav un arī nav pat viselementārāko, visplānāko cimdu rokās. Tagad, kamēr varbūt komandas gatavojas spēlē, izstāst uzreiz, ko nozīmē šie divi taisnstūri, lūk, vārtu laukumā. Mēs tagad redzam vārtus, redzam Vaidavas komandas vārtsargu. Un ko nozīmē šis lielais kvadrāts un mazais taisnstūrs? Tas lielais kvadrāts ir vārtu laukums, kas ir 4-5 metri. Un vārtsargs šī laukumā var darīt visu, ko viņam tik ienāk prātā. Viņš var spērt pa bumbu, lekt un kustēties pa visu laukumu. Viņš var pat izkāpt ārā no tā laukuma ar bumbiņu rokās, lai viņam tikai kāja paliek kaut vai uz līnijas tā lielā laukuma. Tas ir lielais laukums. Un tajā var iekšā arī brīvi kustēties spēlētāji. Un tas vienkārši ierobežo vārtsargu darbību, nu, lai mēs fiksējam, kur vārtsargs saķer bumbu un kā viņš atdod piespēles. Un spēlētājs, savas komandas spēlētājs vārtsargam drīkst atdot bumbu arī tikai tad, kad vārtsargs atrodas šajā laukumā. Ja vārtsargs iziet no vārta laukuma ārā un viņš nospēlē kā laukuma spēlētājs, saņem piespēli vai atdod piespēli, tad viņam var arī fiksēt, kas ir 2 minūšu soli par to. Jā, nu vēl viena varbūt tāda būtiska niansa. Vārtsargs drīkst ievadīt uzbrukumu, drīkst piespēlēt bumbiņu savam spēlētājam. Arī pāri centram, kurš atrodas, bet tikai tad, ja bumbiņa līdz centram skar laukuma segumu, tas ir ar atsitienu pret laukumu drīkst izdarīt šādu tālu piespēli. Uzbrukumā Rēzeknieši, Rēzekniešiem ar 15. Numuru laukumā Kaspars
Logins ar 7. numuru Sergejs Aleksandrovs. Nu, spēlētāji maiņas šeit tieši kā hokejā. 9. numuru komandas kapteins Igors Kašihins. Jau spēlētāji maiņas. 10. Numurs iznāca Igors Kalnečs. 13. Andrejs Deņisovs. 8. Numurs Andrejs Cvetkovs. Vaidaviešiem vārtos 1. Numurs Gints Krastiņš. 99. Uģis Ulmanis, 16. Aigars Belasovs, 18. Jānis Apinis, 19. Kaspars Pacevičs un 13. Šķiet Imants Mastiņš. Šādi ir komandu sastāv. 3 periodi pa 20 minūtēm, bet nav gluži kā hokejā, kad tīrais laiks. Tiek apturēts laiks, kad tiesneši parāda, kad ir noraidījumi. Nu, pēdējās 3 minūtes, manuprāt, tiek spēlētas pēc tīrā laika. Kā ir? Jā. Pēdējās 3 minūtes tiek atspēlēts laiks. Ik pēc tiesņa švilps un palaist tagad spēlētājs pieskārās bumiņai. Bet dabīgi, kad notiek spēle, tad laika apstādina, kā jau tu teici, ja? kad tiesnesis parāda, ka viņš apstādina spēles laiku. Un arī tad, kad ir fiksēts 2 minūšu sots vai vienkārši pārkāpums, kuru soda ir kādu no minūtēm, kad spēlētājs atstāja laukumu, jeb arī tad, kad tiek gūti vārti. Un dabīgi, kad arī ja ir izdarīts sodmetiens vai tautās tautas bulīts, ko floorball izdara tāpēc, kā līdzīgi kā laikas. Varēja sakmieši, varēja gūt panākumu vārtu priekšā. Bija Andrejs Deņisovs, bet no viņam neļāva izdarīt metienu, neļāva noteikumu robežās. Jo atšķirībā no hokeja šeit nav pieļaujami nūjas turēšana, sišana pa nūju. Ko vēl drīkst, ko nedrīkst darīt? Varbūt skatītāji jau redzēja šeit pirms spēles sākuma dažas pamat punktus no noteikumiem. Jā. Traktēšanas. Nu, būtībā spēlētājs nedrīkst kavēt metienu brīdi. Jeb arī tā, kad spēlētājs driblēja bumiņu, tad pretinieks nevar nākt un sist pa nūju, tīšām pārkāpt noteikumus, ja, iesist pa nūju. Par to varbūt arī 2 minūšu norādījums. Tas ir 100% 2 minūšu norādījums. Dabīgi, ka viss izšķir tiesnesis un kā tiesnesis traktē šos spēles noteikumus. Vārtu pārliknis, labi, Vaidavas komanda, lielisks metiens padevās Mārim Gržibovskim. Mārs Gržibovskis, jauns spēlētājs, kas pagājušajā sezonā spēlēja Ķekavas komandā un Latvijas čempions, jau tagad viņam ir atkal iespēja dabūt nosaukumu Latvijas čempions. Ja otru reizi, jo Rezinas komanda ir šogad nopirkusi, ja pārvilinājusi 3 spēlētājs no Ķekavas, kas pagājušajā spēlē Ķekavas sastāvā. Kā jau īstā līgā, tāpat arī floorballā, notiek spēlētāji pāriešana no klubu uz klubu un, protams, pēdējos gados ļoti lielu popularitāti šī, teiksim tā, ļoti demokrātiskā spēle ir iegulsi visā Latvijā. Protams, mēs šeit tagad nediskutēsim un nestrīdēsimies par to, kas ir būtiskāks, svarīgāks, hokejs, futbols. Katram sportveidam ir sava vieta un floorballs savu vietu Latvijā ir, ja vieņēmis, par ko liecina nu, tik daudzie skatītāji šeit Rīgas sportmanežā un tiešraide Latvijas televīzē. Un es domāju, ka arī daudziem no jums, kas noteikti pirmo reizi pilnā apjomā redz šo sporta spēle floorballu, tas iepatiksies. Nu, bumbiņa, ar ko spēlē sver, ja es nekļūdos 23 gramus. 23 gramus, tieši tā. Ļoti viegli un tieši tāpēc ļoti sarežģīti savaldāma. Tas tikai tā no malas skatoties liekas, ka ar šīm līgajām nūjām ņem tik un met un lidotā bumbiņa kā no katapultas. Nekas tam līdzīgs nenotiek ar pirmo mēģinājumu. Jā, tā, ka mēs sākām. Ja kāds netic, var pamēģināt. Mēs 6 gadus atpakaļ, kad es atvedu tādu floorballu šo sportu veidu uz Latviju, un tad mēs pat nezinājām, ka tik stipri ir uzmest par vārtiem. Jo mums bija nūjas, un mēs pat nezinājām, ka viņus var ielocīt, un dabīgi ir maksimāli pieļaujamais ieliekums, kāds var būt tie 3 centimetri, un dabīgi, ja nūja nav pareizi ielocīt, tad arī var sodīt stipri kā hokejā, bet neatkarīgi no tā, grūti ir sākt, un šogad jau ir tā, kad visas komandas spēlē ļoti augstā līmenī, līmenis Latvijai cēlēs floorballam un metieni ir ļoti spēcīgi. Un es domāju, ja kurš komandas spēlētājs ja var mest vārtiem ļoti, ļoti spēcīgi, kad vārts pat bumiņu nevar redzēt. Nu, vārts arī tieši tāpēc spēlē plikām rokām, lai būtu it kā labāka bumbiņas izjūta.
Laida uzbrukumā, lieliski darbojas vārdsargs Ritvars Kremers, lieliski spēlē šajā epizodē. Laba iespēja bija izcelties Jānim Indģistam 12. Numaram, no viņš šobrīd pārvalda bumbu jau aiz saviem vārtiem. Un vārdsargs Gints Skrastiņš. Regulārajā čempionātā labākais netrāpīja pa bumbiņu, netrāpīja pa bumbiņu Imants Mastiņš. Vēl viena laba iespēja Vaidevai. Jā, šodien viss sākas no gala. Viss sākas no gala, jo vakardienas rezultāts 10-3. Protams, liecina par to, ka Rēzeknē ir viena uzvara jau komandas rēķinā. Bet šodien, kā jau Jānis teica, tad pietiek uzvarēt kaut vai 1-0. Un būs trešais izšķirošais mačs, kurā, protams, kaut ko prognozēt ir sarežģīti. Šobrīd... Trīs rezultatīvākie spēlētāji regulārajā čempionātā nāk tieši no Rēzeknes, no Hanzas Maiznīcas, skaitot summā vārtus un piespēlēt tieši tāpat kā hokejā. Dailis Skudrītis, Sergejs Aleksandros un Igors Kašihins. Pirmās trīs ailītes ieņem rezultatīvāko spēlētāju sarakstā regulārajā čempionātā. Rēzekne darbojas rezultatīvi un, kā stāstāts liecinieki, tad uz katru floorball maču Rēzeknes zālē brīvu vietu skatītājiem nesot. Jo, Rēzeknē droši vien ir tas populārākais sportveids. Un... Nu, tieši tāpat Vaidavā droši vien. Vaidavā droši 100%, jā. Vakar Vaidā es vēroju pirmo fināla spēli. Un brīvu vietu tur nebija cilvēku stāvēja. Kājās daudz bija stāvgrudām pilna Vaidavas zāle, sporta zāle, kur arī ir tribīnes. Bet, nu, dabīgi, ka šodien sporta manēžā ir daudz, daudz vairāk skatītāji. Un spēle vakar arī bija ļoti aizraujoša, un pēc pirmās trešdaļas, pēc pirmām 20 minūtēm Vaidavas komanda bija vadībā 2-1. Un vēl neko nevarēja zināt, kā spēle beigtos. Bet Rēzeknieši ir, kā jau Antolis teica, rezultatīvi, un pirmie trīs ir rezultatīvie spēlētāji Latvijas čempionātā regulārajā tieši no Rēzeknes. Un Rēzekne tieši izceļās ar to, ka viņi ir netik ilgi varbūt kombinē un izspēlē uz brīvu vietu, viņi ļoti izmanto katru iespēju mest pa vārtiem. Un šobrīd, tieši laukumā 14. Numuru Rēzeknes komandā ir Dailis Skudrītis, regulārā čempionāta rezultatīvākais spēlētājs. 30 vārtus viņš guva un izdarīja 29 rezultatīvus piespēles, tātad 59 punkti Tas ir viņa rēķinā. Tas ir lielisks sniegums, un Dailis vienmēr izcēlies ar augstu spēlēt prasmu. Nokavēja piespēle vārtu priekšā viens pats, bija Mārts Sulmanis, viņa partneris. Par vēl nedaudz pamaniet, tas bija Gatis Zariņš. Nedaudz ātrāk un varēja būt laba iespēja vārtu gūšanai joprojām. 0-0, nepilnas 11 minūtes līdz pirmās trešdaļas beigām. Pārtraukumā jums būs iespēja nedaudz iepazīties ar regulārā čempionāta gaitu ar katru no virslīgas komandām, bet vīriešu čempionāts Latvijā florbolā notiek jau divās līgās un katrā spēlē pa 10 komandām. Kā arī būs iespēja nedaudz iepazīties ar Latvijas izlases sniegumu. Vaidaviešiem bomba viņiem tā jāievada spēlē savā laukuma pusē, spēlē Vārtsargam un Vārtsargs ievada šoreiz šādi tuvākajam spēlētājam atdodot bombu un viņa kolēģis gan dara savādāk. Un diezgan, atskaitot pāris tādus izkupienus, diezgan piesardzīgi pagaidām, manuprāt, darbojas savas komandas. Augsts nūja. Es domāju, jā, tad komandas šoreiz darbojas vairāk piesardzīgi. Un Vaidavieši izirdzās vadībā. 11. Numurs Jānis Dīcmanis ar tādu ļoti negaidītu un ļoti precīzu metienu, gandrīz pašā vārta augšējā stūrī pārsteidza Ritvaru Kremeru. Distance bija patāla, un tas ir apliecinājums tam, par ko teica Jānis Kivkulis, proti, ka Latvijā ir daudz spēlētāji, praktiski visi, kas var ļoti precīzi un ļoti spēcīgi raidīt bumbu vārtos. Skatāmies vēlreiz. Jā, ļoti skaists metiens un precīzs metiens. Jā, par vārtu izmēru. Cik daudz atšķiras no īstā hokeja vārtiem? Nu, viņi ir drusku mazāk. Būtībā viņiem ir 1,60 m platums un 1,15 m augstums. Nu, īstajā hokejā salīdzinājumā 1,83 m platums, 1,22 m
augstums. Jā, druciņ mazāk. Pavisam nedaudz mazāk. Nav nekas īpašs. Bet nu arī vārti varbūt līdzīgi ledus hokejam un nemaz jau tik viegli iemestiņos nav. Ir komandas, kas vairāk spēlē no aizsardzības un necenšās ir daudz vārdus varbūt iemest, bet ir arī komandas, kas domā tikai pušbrukumu, domā kā vairāk iemest. Un tāpēc es domāju, ka šodien mēs redzēsim daudz skaistu vārdu, nesoties uz to, kad jāspēlē vēl kādas 9 minūtes pirmajā trešdaļā. Šeit bija... Atkal vaidaviešiem bija laba iespēja Ainārs Zelčs komandas kapteins un Un 14. Numurs Jānis Bagāts, divatā bija vārtu priekšā. Metiens, labs metiens. Vai mūsu floorbolistiem šāds segums, Staraflex segums, kas nav, cik es zinu, gluži floorbola segums, ir parocīgs vai varbūt tomēr komandām ir diezgan neparocīgs spēlēt? Kaut gan pēc pirmajai minūtēm spriežot, abas komandas citīn labi jūtas uz šā segumu. Nē, es arī vēroju cīņu par trešo vietu, kad Rīga zaudēja papildu laikā. Ķekavas komandai, Ķekaviņai, tad spēlētāji teica, ka ļoti labs segums un ļoti labi spēlēt un ļoti augstā kvalitāte floorbolam ātrāk uzreiz, jo piespēles var ļoti ātri sadot un labas un bumiņi ir daudz lielākā tā pēc kokagrīda. Jā, starp citu vakar par kokagrīdu runājot, pazīstamais hokejists, viens no Latvijas izlases kandidātiem Marta Sābols, kurš spēlē Jāņa Kivkuļa komandā brīvā laikā, protams, to īstā hokeja klubā Rīga. Izteicās, ka diezgan sarežģīti spēlēt uz koka grīdas, jo nav ideāli gluda šī grīda, bumbiņi palecis, un varbūt arī tāpēc vakar Ābols neizmantoja vismaz 3-4 lieliskas iespējas gūt vārtus. Labi, tas bija vakar, tas bija spēlēja par trešo vietu, bet tagad finālmačs, otrais finālmačs, 1-0, Vaidava joprojām vadībā, 7,5 minūtes līdz pirmās trešdaļas beigām, un Vaidava uzbrukumā. Daudz vietas aiz vārtiem floorbolā, tā ir, kur izvērsties. Var izmantot šo lielo platību ļoti labi. Protams, tās komandas, kas prot to darīt. Atkal vaidavieši. Belasovs ar 16. Numuru, 18. Numurs Jānis Sapinis, 17. Ivars Jākapsons un 99. Šo spēlētāju jau redzējām sākumā. Uģis Ulmanis, nu vēl 19. Numurs, Kaspars Pacevičs, šāds piecnieks Vaidavai Rezekniešu uzbrukumā. Vaidavi ļoti labi cīnās aizsardzībā un neļauj izmantot nekādas iespējas. Nu bija jābūt vārtiem. Neapstrādāja bumbiņu, kā nākas. Vispār jau pauzes izdarīja ļoti pareizi. 17. Numurs Ivars Jākapsons, ap citu 83. Gadā dzimis floorbola spēlētājs, viens no jaunākajiem finālmaču dalībniekiem. Es skatos vēl tikai viņa komandas biedrs Aigars Belasovs arī dzimis 83. Gadā, tā ka divi jaunākie finālmaču dalībnieki spēlē Vaidavas komandas sastāvā. Kāds vispār kontingents pārsvarā spēlē floorbolu Latvijā? Skolnieki tie ir studenti vai varbūt izbijuši hokejisti? Vispār, kad mēs sākām floorbolu kādu 6 gadus atpakaļ, ļoti lieliski izdevība. Jā, bet arī Vitvars Krēmers. Jā, Vitvars Krēmers, Latvijas izlases vārdsargs, numur 1 pagājušā pasaules čempionātā. Mēs droši neredzēsim, ja būs kāds sižets pārtraukumā, kā viņš darbojās. Nu, tad kas spēlē pārsvarā floorbolu? Pārsvarā sāk spēlēt futbolisti un hokejisti, kas agrāk bija nodarbojušies, un arī tie vienkārši, kas varbūt hokeju īpaši nespēlē, bet spēlē daudz hokeju ārā uz asfaltu, vienkārši ar tenisa bumbiņu un ar parus hokeju nūju. Un tas īstais sportveids tiem sapņu nepiepildītajiem hokejistiem varbūt bija. Bet līdz ar to ienāca ļoti daudz jaunu spēlētāju, kas vispār nebija neko nodarbojušies un sāka spēlēt floorbolu. Un tagad ir šogad pirmo reizi, kad ļoti daudz ir jauni spēlētāji, kā es redzu Vaidavas komandā 83. Gadā dzimušie divi un daudz jaunu spēlētāju. Latvijas čempionātā piedalās, kas jau ir, varētu teikt, ka nu, viņi varētu nosaukt par floorbolistiem tikai tādiem. Bet nestoties uz to, Vārts arī Stabiņš, manuprāt. Vārts Stabiņš, jā. Ļoti labs metiens ir Loginam. Jā, Kaspars Login. Kasparam Loginam, numur 15. Ļoti stiprs metiens, ļoti labs metiens. Arī Latvijas izlases dalībnieks. Latvijas izlases spēlētājs. Spēlētāji maiņas abās komandās. Cik raksturīgi floorbolam, tāpat kā hokejam, mainīt spēlētājs uzreiz veseliem piecniekiem? Vai tomēr ir nianses? Jo vairāk un mazāk komandas maina vesels piesniegs.
jo ir lielāks laukums, jo ātāka spēle, kā šitien mēs varam vērot. Perfekts laukums, perfekts grīdi un komanda spēlē ļoti ātri, un jo biežāk ir jāmaina sastāv un mainās visi piesnieki. Loģiski, ja komanda spēlē 4-5, tad ir varbūt speciāli cilvēki. Četri noraidījumi. 2 minūšu sots, pirmais 2 minūšu noraidījums šajā spēlē. Es tieši neredzēju, par ko tas spēlē. Notika. Bet... Jā, tur bija tāda... Rāda tiesneša par sitienu. Par sitienu, jā, pēc tiesneša žesti mēs varam to teikt. Jo žests ir viens, vai nu tas ir sitiens ar nūju par spēlētāju kājām, vai pa speciāli viņš ir tīšām sits par pretnieku nūju. Edgars Teivāns, piektais jā. Numurs Rēzeknes komandas Rēzes maizmīķi. Jā, nu tas bija sitiens par nūju. Skaitliskais pārsvars. Vaidavai, nu, arī līdzīgi kā hokejā izvietojas spēlētāji. Jā, viens parasti saspēles vadītājs, kas vada to visu saspēli, un tad divi stāv malās kreisā un labā uz Sišķanu, kuriem labāks metiens varbūt komandā ir, un tad divi nadzīgākie spēlē vārtu priekšā un mēģina vairāk darboties ar atlikušām bumbām, pielabot metiens vai vienkārši šie vārtsaks gadījumā nenoķert bumbu. Un, kā jūs redzat tagad, ja? Ļoti lieliski iespēja bija. Nepacēla bumbiņu. Nepacēla bumbiņu. Jānis Indist. Nu, starp citu, Vaidavai rezultatīvākais regulārajā čempionātā bija Māris Mitelsons. Viņš go 21 vārtus un izdarīja 15 rezultatīvas piespēles, 15. Numurs. Viņam, nu, viņš šobrīd arī ar bumbiņu. Nu, ja reizskaitliskais pārsvars, tad laikam jau rezultatīvākajiem spēlētājiem šādā brīdī arī jābūt laukumā. Jā, viņam ļoti labs metiens. Es domāju, viņš arī jauns spēlētājs. Jā, 2-0! Un atkal 11. Numurs. Jā. Atkal Jānis Dīcmanis. Un atkal ar ļoti negaidītu metienu, tieši tāpat kā pirmajā reizē. Ja pirmajā reizē tas notika no tādu patālu metienu, skatāmies vēlreiz. Tagad ar metienu no diezgan asa leņķi vērtars bija... nosekts, viņam priekš atradās gan savi, gan seši spēlētāji, skatāties. Ļoti labi piespēlē. No aiz vārtiem un negaidīts metā bumbiņa trāpīja kāju. Jā. Izskaidrs trāpīja aizsarga Kasparam kāju. Loginam, jā, kāju. Kaspars Logins mainīja bumbiņas virzienu un tā ielidoja viņa komandas vārtos. Tā, ka nebūtu tik liels Jāņa Dicmaņa nopelns šoreiz, cik nejaušība. Jā, nopelns tās, ka viņš meti pa vārtiem. Jā. Un tas vienkārši nozīmē to, pierāda to, ka jo tu vairāk meti un centies mest, jo vairāk var iemest. Jo daudz spēlētāju komandas varbūt vairāk nodarbojas ar driblēšanu un piespaļu atdošanu un izspēlēt līdz tukšiem vārtiem. Bet daudz, kur ir arī laimes moments. Vienkārši metiens uz vārtu pusi un bumbiņa izmaina virzienu pret spēlētāju kāju. Bumbiņi paliek Rēzekniešiem pēc Andrieca Cvetkova metiena. Bumba skāra kādu no Vaidavas hokejista. Nu, florbolista, gribētu teikt. Florbolista, jā. Varētu viņus nosaukt par hokejistiem, bet tas ir florbols. Un arī Starptautiskā federācijā, tagad pirmie, kas uzstāk šo sporta veidu, ir zviedri. Tā pašā laikā arī šveicieši un Somu un Japānā spēlēja. Un tad viņi novienojas, ka viņi sauks par florbolistiem, jo Šveicē un Vācijā šo sportu sauc par unihokeju, kas tā kā hokejas zālē, varētu teikt. Vai, nu, hokejam ir vairāk paveidzis. Hokeja spēlē zālē uz skrituļu, uz slidām spēlē. Ir nodibināta arī asfalta hokeja federācija, pat, nu, tā kā šis nav hokeja paveids. Kaut gan ļoti līdzīgs hokejam, protams, pēc savas būtības. Tas ir florbols. Un šodien jums ir lieliska iespēja, daudziem no jums varbūt pirmoreiz iepazīties, beidzot ar šo jauno Latvijā sporta spēlu. Tikai sestais Latvijas čempionāts notiek florbolā. Jā, florbols iegrojas spēlētāju un skatītāju sirdis, jo arī šogad, ja mēs skatāmies vienkārši spēles, kas notika Bauskā Rēzeknē, visur, kur tad skatītāji bija ļoti daudz un izveidojušies ir fanu klubu. Un šeit atkal 2 minūtes par 0 turēšanu. Jā, nu šeit jau tāds atklāti no aizmuguras aizdāķēja 0. Rihards Jēgers uz ekrānos jau pieminētājs un bijušais hokeja tiesnesis un viņa jaunais kolēģis Arsenijs Mihējos. Nu jā, Rihardam Jēgeram ir milzīga tiesneša pieredze hokejā, tad Arsenijs Mihējos, manuprāt, ir tāds tīrs florbola tiesnesis. Jā, varētu to teikt, viņš atnāca uz federāciju gadus, varbūt 4 atpakaļ, un
tā doma, ka viņš gribētu uzspēlēt kādā komandā. Mēs teicām, ka mums vajag tiesnešus, un, jo no sākuma floorball tiesā tikai hokeja tiesneši, un Arsenijs ir tas jauns. Šeit ir viens. Rezeknieši samazina rezultātu starpību, un arī tāds ļoti negaidīts, ļoti ātrs, viltīgs metiens Sergeja Aleksandrova. Izpildījumā regulārā čempionāta otrs rezultatīvākais spēlētājs vēlreiz. Skatāties, Vārtsars nepaspēja pārvietoties uz pretējo stūri. Kājām. Jā, un Dailis Skudīšu piespēl, un ļoti labi Dailis Skudīšu. Nu, ļoti ātri viss tika izpildīts. Ļoti ātri gāja pa malu un atdeva ļoti precīzi piespēl. Un pats galvenais, ka spēlētājs neaptur bumiņu, bet uzreiz met uz vārtiem. Met vārtiem. Un Sergejam Aleksandrovam metiens ir, es neteiktu, bet visspēcīgākais Latvijā, bet viens no tiem. Viņš tiešām met ļoti, ļoti spēcīgi, viņam ir iespēja vārtiem. Vārts vienkārši nepaspēja pārvietoties. 2-1, 2-1, 35 sekundes līdz pirmās trešdaļas beigām. Nu, tāpat kā vakar pagaidām. Jā, 2-1, jo vakar arī Vaidau pēc pirmās trešdaļas bija vadībā 2-1. Skaitliskais vairākums. Vaidaviešiem vēl 12, ļoti 10 labi, sekundes. Ļoti labs metiens tipus. Garā vārtiem lido bumbiņa 4-3. Jā. Un pirmā trešdaļa līdz ar to beigusies. Pēc pirmās trešdaļas 2-1 vadībā Vaidava. Atgādināšu, ka vakar ar 10-3 uzvarēja Hanzas Maizītes Rēzekne. Tagad pārtraukums un pārtraukumā ieskats Latvijas floorbola čempionātā un neliela iepazīšanās arī ar Latvijas izlasi. Nu jau var teikt, ka gandrīz beidzies sastais Latvijas floorball čempionāts. Rit pēdējie tā akordi. Šīs floorball meistarsacīgas vēsturē ieies kā pirmās Latvijā, kurā pēc regulārā čempionāta izspēlētas play-off spēles. Tāpēc interesantas tās solījās būt jau pašā sākumā. Par favorītiem jau ar pirmajām spēlēm sev pieteica Rēzeknes maiznieks, floorball klubs Rīga un pagājušā gada čempionu Ķekavas komandu. Pārējās četras vidusdaļas komandas Vaidav, Laukavīze, RTU un Lekrings visu sezonu faktiski gāja vienotrai līdzās. Izteikti outsider lomā visu šo čempionātu iejūtās Liepājas komanda, kura tā arī nespēja gūt nevienu uzvaru. Un šogad spiest pamest augstāko līgu. Pārspēlēs ar otrās līgas otro komandu, būs jāsacenšs Rēzeknes junioram. Tieši šis gads Latvijas floorbolā ir iezīmējis tās nākotnes perspektīvu. Nu, ģeogrāfiski skatoties, to spēlē visnotaļ plašā amplitūdē. Kuldīga Liepāja Roja, Jelgava, Cēsis, Rubena Rēzekne un daudz citas Latvijas pilsētas. Neapšaubām tieši Rēzeknes komanda visu šo gadu uzskatīta par favorītu numur viens. Tā pagaidām ir vienīgā komanda, kur spēlētāji par savām pūlēm saņem arī naudu. Līdz ar to komanda šogad nopirka papildus trīs spēlētājus. Komanda ir labs uzbrukums, ātri taču arī rupja spēle. Lai jau pirmajā kārtā Rēzekni viegli pārspēja Bausku. Otrajā gāja grūtāk, taču pēc zaudējuma Rīgā 1-2. Rēzeknē uzvara par floorball klubu Rīga bija pārliecinoša 6-2. Vaidavas komanda tikai čempionāta pēdējā spēlē uzvarot, ieņēma regulārā čempionāta 4. Vietu. Var teikt, iekļūstot vieglākajā play-off grupā, tā uzvarēja 2 spēļu summā RTU un tikai pēc soda metieniem pusfinālā Ķekavu. Vaidavas komanda čempionātā spēlē vairāk aizsardzības un pretuzbrukumu floorballu. Tā spēlētāji veiksmīgi izmanto skandināvu floorballu trumpu, stiprus un precīzus stāvos metienus.
Pirms čempionāta tieši no studentiem RTU tika gaidīts labs rezultāts. Par to vēsti RTU uzvaras pirms čempionāta vairākos turnīros. Lai arī 5 studentu komandas spēlētāji spēlē Latvijas izlasē, šķiet šogad čempionātā savu īsto spēli viņi tā arī neatrada. Tieši par Laukavijas komandu pirms sezonas spriest bija visgrūtāk. 90% Laukavijas spēlētāji komandā ienāca kā jaunie. Savukārt vecā komandas artilērija pārgāja uz otro līgu. Laikā uzvar pirmajā play-off spēlē un vietu turnīra tabulas vidusdaļā atbilst komandas pašreizējiem sniegumam. Ļoti saspringts un ļoti interesants čempionāts. Un arī tās komandas, kas palika 8., 7. vietā, 6. vietā, varēja gadīt no ņēmu. Viņas katrā spēlē radīja interesanta spēle un tas viss to čempionātu darīja tādu saspringtu un interesantu. Trūkst mums tiesneši, kvalitatīvi tiesneši, kas varētu visu to līmeni noturēt, ka visu to spēles līmeni noturēt augstā kvalitātē. Bet spēles ir interesanti? Ļoti interesanti spēles. Es atnācu esmu no hokeja un no futbola uz florbolu. Man sirds piedartāja florbolam. Saspringt dinamisku ļoti interesanti bija spēle par trešo vietu, kur aptuveni pirms stundas noslēdzās sporta manēžā. Ar pirmajām spēles minūtēm aktīvi uzbrukt sāka florbola kluba Rīgas spēlētāji. Viņiem vajadzēja atspēlēties pēc vakardienas zaudējuma ķekavai 2-4. Bronzas medaļas ieguvējs tiek noteikts 2 spēļu summā. Jau pirmās trešās 5. minūtē 2-0 par labu Rīgas komandai. Taču iniciatīvu pārņēma Ķekava un trešdaļas beigās 2-2. Ķekavai labvēlīgs rezultāts. Otrā trešdaļā kāpa Viļņiem. 7. minūte un 4-2 par labu Rīgai. 4. vārds gūst Artis Sābols. Otrās trešdaļas beigās vairākums Ķekavai un Jānis Cīrulis met vārtu augšējā stūrī. Pēc minūtes Rīga atspēlēs un otrās trešdaļas beigās 5-3 par labu florbola klubam Rīga. Vai tādējādi Latvijas izlases kandidāti gatavojas pasaules čempionātu? Tā sanāk, ka treniņš ļoti labs. Es ceru, ka mēs vinēsim vajadzīgo rezultātu. Tas ir plus 3, tas mums vajadzētu. Gribās dažreiz iegrūst arī? Ka... Nē, nu šogad es daudz mierīgāk spēlēju. Pirmo reizi, kad es spēlēju, ieiet azartā, man tur 2 minūtes visu laiku dev. Tā pa nūjusi, tā grūži. Trešajā trešdaļā abas komandas pilnībā izmantoja savus trumpus ātru agresīvu spēli un precīzi tāls piespēles. Trešās trešdaļas beigās 6-4 par labu rīdziniekiem. Tikai pagarinājumā ar 6-5 bronzas medaļas un uzvaru izrāva Ķekaviņu. Startautiskajā arēnā Latvijas florbolis sevi jau pierādījuši no labās puses. Debitējot Eiropas otrās meistars sacīkstēs pirms 4 gadiem Šveicē, Latvijas izlase nospēlē neizšķirt ar daudz pieredzējušāko Dānijas izlase, sagrāva Japāņu 14-0 un ļoti aizraujošā cīņā par 7. vietu uzvarēja Ungārijas izlase. Pasaules pirmajās meistars sacīkstēs Latvija paliek 9. vietā un šo pavasar bija spiests cīnīties par vietu pasaules labāko izlašu astoņniekā. Spēļu rezultāti, kur pārsniedz pat 10 vārtu starpību, liecināja par Latvijas krietnu pārākumu šajā grupā. Izšķirošā spēle bija ar ziemeļu kaimiņiem Igauņiem. Jau spēles sākumā mūsu izvirzījās vadībā un pārsvaru noturēja līdz pat spēles beigām 6-2 par labu Latvijai. Tādējādi nākošu gadu pasaules čempionātā Latvija spēlē stiprākajā A grupā. Rīgas sporta manēžā tūdaļu sāksies otrā trešdaļa Latvijas čempionāta otrajā finālspēlē florbolā starp Hanzas Maiznīcu no Rēzeknes jūs agrānos šī komanda un Vaidavu.
2-1 pēc pirmās trešdaļas vadībā Vaidava. Vaidavas līdzutēja kuplā skaitā tieši tāpat kā Rēzeknes līdzutēja šeit sporta manežā kuplā, jo kuplā skaitā abus vārtus Vaidavas labā guva Jānis Dīcmanis, 11. numurs. Pašās trešdaļas beigās ar precīzu raidījumu atbildēs Sergejs Aleksandrovs, 7. numurs. Ar 14. numuru pievērsēt uzmanību Rēzeknes sastāvā Dailis Skudrītis, regulārā čempionāta rezultatīvākais spēlētājs. Jā, florbola laukums ir 43-20, tieši tāpat kā rokasbumbā. Un varbūt šeit ir arī viena no nedaudzējām florbola problēmām šobrīd Latvijā, jo nav jau mums tik daudz to sporta zāļu, 43-20 šādu izmēru zāļu. Tie, kas spēlē rokasbumbu, jeb handbolu, tie to zina vēl labāk, un tur šī problēma pastāv tieši tāda pati. Bet tas jau nenozīmē, ka nedrīkst spēlēt skolas zālēs, visparastākajās. Galu galā sākšanai, ienākšanai šajā sporta veidā der arī šādas zāles, un šādās zālēs notiek arī Latvijas čempionāta virslīgas spēles. Otrajā trešdaļā pa labi rezekniešu vārti, tajos Ritvars Kremers, 71. numurs, un pa kreisi vaidaviešu vārti. Jā, atkal Aleksandrovs bija viens pret Gintu Skrastiņu, un vārtsargu šoreiz viņam apspēlēt neizdevās. Nu, Aleksandrovs ir otrais rezultatīvākais spēlētājs regulārā čempionātā. Nu, ja rēķina tikai gūtos vārtus, tad visvairāk to ir guvis vēl viens Rēzeknes komandas dalībnieks Igors Kašihins. Viņam kā vienīgajam izdevās regulārajā čempionātā gūt 40 vārtus. Tas ir liels vārtus. Panākums. Nav tik vienkārši. Ai, ļoti laba tehnika un ļoti labs metiens. Jo florbolā tagad jaunie spēlētāji ceļš, kā mēs tagad redzējām. Un teiksim, tikai florbolam raksturīga tehnika. Tā ir, florbolam raksturīga tehnika un tikai florbolā, jo no sākuma neviens to nevar izdarīt, bet tagad florbola jaunie spēlētāji, tas arī Zviedrijā un Somijā, kad ir izteikta tāda tehnika un spēlētāji var ļoti ātri apvadīt ar tādu mājuņu kustību, viņam vienkārši apgriezties otrādi. Hokejā kaut ko līdzīgi varbūt Beļauskas dar, ja? Viņš brauc un slidojumā griežās otrādi florbola, jā, tas iznāk daudz ātrāk. Nu, vēl tāds izcils zvaigznes kā savulaik Helmuts Balderis, kā Aleksandrs Maļcevs, un vēl tur dažas tiešām pasaules līmeņa slavenības to prata, bet jā, lielais vairums, protams, to nedara. Jā, man bija izdevība apskatīties pagājušajā sezonā tādu sakopojumu no interesantiem florbola spēļu momentiem, no, manuprāt, no Eiropas čempionāta, un brīžiem patiešām bija tāds sajūta, ka nu, kaut kas no cirka nedaudz, cik augstā līmenī ir Eiropas labāko komandu, Zviedrijas, Somijas komandu labāko spēlētāju individuālā tehnika. Jā, tehnika arī Latvijā tagad jauniem spēlētājiem izdevies, ka mēs skatāmies jaunas līgas, jo jaunas līgas spēlē apmēram ap 26 komandas šogad, un prieks skatīties, kā jaunie puikas spēlē, jo dabīgi tās spēles noteikti, jebkurā zālē viņi var trenēties kaut vai mājās virtuvē. Un tā, ka viņi iziet un spēlē pret saviem vienaudžiem Latvijas čempionātā jauniešiem, tad vienkārši prieks skatīties ar kādu tehniku, un es vienkārši mērķi ceru, kad šie spēlētāji izaugs, un tad mēs varēsim droši konkurēt ar labākiem Zviedrijas un Somijas un Šveicas spēlētāji pasaulē. Salīdzinājumam, cienījamie skatītāji, Latvijā šis ir tikai 6. valsts čempionāts, jauns ļoti mums sporta veids šis. Tā pašā Zviedrijā, Somijā, nu vismaz 20 gadus jau spēlē šo 20 gadus viņš spēlē šo sporta spēli, un protams, ka 6. gados nav iespējams panākt to līmeni, kas ir panākts 20 gados. Netrāpa bumbiņai Gatis Zariņš, viens pats, viņš atradās vārtu priekšā. Vaidavai bija iespēja atjaunot divu vārtu pārsvaru, 2-0. Pirmajā trešdaļā bija rezultāts, un tikai pašās trešdaļas beigās, kā jau teica Sergejs Aleksandrovs, turklāt komandai spēlējot mazākumā, skaitliskajā mazākumā, vienus vārtus atguva. Tieši tas pats notika arī vakar, kad būtībā Rēzeknes komanda lauza spēles gaitu tieši tad, kad viņi bija mazākumā. Izlīdzināja rezultātu tieši tajā mirklī, kad jā, un šeit atkal. Nu šeit, kā tādos gadījumos mēdz teikt, paši atveda bumbiņu savos vārtos. Tā ir tāda raksturīga, varbūt jaunā spēlētāja problēma, kad šai spēlē ir ļoti
liels svars un liela nozīme un jauniem spēlētājiem varbūt psiholoģiska noturība nav tik stingra un, un vienkārši kļūdas uz līdzenas vietas un, un Rēzekne ir tā komanda, kas tiešām māk izmantot šos šīs kļūdas un Andrejs Deņisovs 13. Numurs 2-2 neizšķirts. Kas būs, ja būs neizšķirts? Jebkuru spēlētāju psiholoģiska noturība nav tik stingra un, un vienkārši kļūdas uz līdzenas vietas un, un Rēzekne ir tā komanda, kas tiešām māk izmantot šos šīs kļūdas un Andrejs Deņisovs 13. Numurs 2-2 neizšķirts. Kas būs, ja būs neizšķirts? Jebkuru spēli jābeidzās ir līdz uzvarai. Tad būs 5 minūšu pagarinājums un ja tad arī paliek neizšķirts, tad ir soda metieni. Ja, pa 5, kādā gabā. Pa 5 no kādas komandas. Soda metieni tas ir tas nav tāds soda metiens kā kā teiksim rokas bumbā, tas ir tieši tā kā hokejā, izgājiet viens pret vienu, jeb tā tā sauktais bullis. Tieši tādi paši noteikumi. To gan būtībā ņemot vērā statistiku vienmēr lielāko gadījumu uzvar vārtsargi. Jo tieši Vaidovas komanda pusnāla spēlē, kas bija ļoti interesanti, viņi vispār līdz finālam Vaidovu tik brīnumainā kārtā viņi uzvarēja RTU komandu. Un tad arī pusfinālā uzvarēja Ķekaviņas komandu. Un tieši uz bulīšiem, uz soda metieniem. 3-2. Skaista kombinācija. Lieliski Rēzeknieši izspēlēja šo bumbu. Lielisku piespēli izdarīja Sergejs Aleksandrovs un Igors Kašihins. Tas pats Igors Kašihins, 9. Numurs. Skatāmies vēlreiz, kurš guvis visvairāk vārtu kā vienīgais 40 vārtus regulārajā čempionātā. Nu, burtiski ieripināja gandrīz vai bumbiņu vārtos. Tukšos vārtos. Vienkārši trāpīt. Vajadzēja tikai trāpīt bumbiņai. 3-2. Lūk, cik zibenīgi viss mainās. Ir aizietējuši tikai 4 minūtes un 6 sekundes otrajā trešdaļā. Un rezultāts jau ir 3-2 vadībā Hanzas Maiznīca Rēzeknes komanda. Varbūt cilvēki redzēja tikko, kā, kā riemēs golstā izspēlīja no centra, un kad centrā bumbiņi noliek uz grīdzes, un spēlētāji noliek blakus nūjai arī nūjas, un tad viņi gāja tiesnešu vilpu, tiesnešu nošvilpjās, tad viņi izspēlē to bumbiņu. Nā, nav tā kā hokejā iemetiens, teiksim. Nav tā kā iemetiens, jā. Mēģināja pārspēt vārtsargu. Jā, instīva Rēzekne šķiet, ka Vaidova nedaudz apjukusi, zaudējot divus vārtus pēc kārtas. Tāds, nu, tāds nu, manāms apjukums iestājies komandas rindās, un jo ātrāk šis apjukums tiks pārvarēts, jo, nu, jo vēl paliks cerības paspēkoties par titulu. Tagad redzējāt, tiesnieši nošaupās par to, ka bija grūšana. Ja? Spēlētā vienkārši grūda, un tāpēc tiesnieks atdeva bumiņu atpakaļ Vaidovai. Jo būtībā var, florbolā ir atļauts grūst druska plecu, atgrūst spēlētāji iet plecu pret plecu un kas skriet pēc bumiņas, bet nedrīkst ar ķermeni pagrūst, jeb arī ar rokām. Tātad ir ļoti labs tāls metiens, bet Viktors Kremers kā vienmēr droši vārtos. Un redziet, un daudz satiks arī no Vārtsaks. Vārtsaks ievadīja bumiņu spēlē un atdeva ļoti ātri piespēli. Un, un Vārtsaks, varētu teikt, ir vairāk nekā pus no komandas, jo Vārtsaks var ievadīt ļoti ātras Petrusbukums. Izsējuši tāpēc, ka nav nekādas aizmigus nekas, vienīgais, kā jau sākumā tik minēts, nedrīkst bumbiņu pārmest pāri centram bez atsitiena pret grīdu pirms centra. Un tikko bumbiņu tika nomainīta, tas ir redzot iepriekšējā vainu, kāds bija uzkāpis nejauši. Virsū, var sakot, tika bojāt un parasti cik, ar cik bumbiņām vienam mačam pietiek? Nu, parasti nospēlēt ar vienu būtībā, nekas jau traks nav. Daudz atkarīgs ir no tā, kur spēlē un kā spēlē. Kā mēs redzam šinī sporta zālē, tad viņi var samīdīt un, un tad bumbiņai ir jāpiet kaut kādam laikam, lai viņi vienkārši atnāk vietā savu atpakaļ un būtu atkal apaļ. Ja? Tad labāk viņi vienkāršāk ir nomainīt to bumbiņu. Bet dabīgi, kad ja spēlē un ja bumbiņa atstās pret kādām betona sienām un metieni tiešām tagad spēcīgi, viņi arī var saprīst. Ja, tāds plasmas vien viņš ir un sezonā komandai, ja nopietni trenējas un spēlētājiem tiešām ir liela metiena un tad 100 bumbiņām var rēķināties uz sezonu. Bumiņi nemaksā nekas īpaši dārgi un inventāri var iegādāties. Tagad Latvijā ir ar katru gadu vien, ar vien vairāk un vairāk un tad, kompānijas, kas pārdod. Ja reiz sākām runāt par inventāru, tad kur var iegādāties un interesi spēt, cik maksā, piemēram, laba nūja, cik maksā tāpat bumbiņi. Nu, tas pirmais, kas ir nepieciešams, lai spēlētu florbolu. Pirmais, kas ir nepieciešams, ja varētu teikt, pa skolām varētu runāt, tad, tad pa 56-60 Latvijā var nopirkt veselus 12 nūjas.
un dažas bumiņas trīs. No tādām pilnīgi pietiek, lai jaunieši pirmā otrā klasē tur sākuma skolā vienkārši savā sporta zāles, kādas viņas ir, varētu spēlēt floorbolu. Bet tagad kompānijas daudz, kā jūs redzat, varbūt uz apmeliem reklāmas ir Excel, Unihoc, Salming. Tās ir, vēl es redzu vienu Robalin. Tā ir pilnīgi jauna kompānija, kas sāk ražot absolūti dažādu veidu nojas. Pat tām var interesēties Latvijas floorbola savienībā, pat tām firmām. Un jautāt, kur var nopietot inventāru caur Latvijas floorbola savienību, ja arī skatīties vienkārši veiklos, jo tās kompānijas jau arī sāk nojas pārdot sporta veiklos un bumiņas. Bet normāli nūja, tāda augsta klases nūja, kas ar ko spēlē. Ja? Canadian nūjas ir došiem visdārgākās un Rēzgnes komandas spēlē lielāko daļu tādām nūjām. Bet viena nūja varētu maksāt ap 30 lati. Bet tā nūja var arī kalpot ilgam laikam, ja viņi speciāli nelauž. Bet nūja ir arī speciāla pretestība, līdz ar to tas sporta veids ir droši. Ja gadījumā kāds spēlētājs iebāž nūjas ap kājām otram pretniekam un pretnieks skrien, tad... Tai nūja jāpārlūst ir, ja? Ir speciāli standarti, kad lai cilvēkam nesalauž kājas, bet labāk, lai tomēr pārlūst kāds. Un tad var to lāpsiņu noskuvēt nost no kātu un nopirkt jaunu kātu. Un, apmēram tā kā hokejā jaunās nūjas, ar ko arī Veins Greckis spēlē, kad maina tikai lāpsiņu. Maina tikai lāpsiņu, ja, ir kāda problēma nomaina lāpsiņu. Var arī tā, ka šatad ir tā, ka lāpsiņu varbūt nodilst tik vairākas sezonas spēlē, jeb arī tieši lāpsiņi varbūt salūst kāds uzkāp virsū vai viss, kas gadās. Nu, otrajā trešdaļā neapšaubāma spēle arī daudz interesantāka un daudz dinamiskāk. Abas komandas vairāk uzbruk, abām komandām vairāk iespēju gūt vārtus. Rēzeknis virzīsies vadībā, Vaidavai ļoti labs metiens. Nav ko zaudēt vairs. Māris Mitelsons. Rezultatīvākais Vaidavas spēlētājs regulārajā čempionātā. 15. Numurs, viņš šobrīd aiz saviem vārtiem, bet pirms tam tieši viņš izdarīja šo aso metienu. Rēzeknieši dodas uz priekšu. Ivenkovs atņem viņam bumbu un Vaidava. Kā jau ievērojāt, tad floorbolstā arī nav nekāda pasteiga. Šeit jābūt fiziski itin labi. Gatavam, lai izskrietu trīs trešdaļas spēle norit ļoti ātrā tempā. Jābūt te pie saviem vārtiem, te pie pretinieka vārtiem. Un visu laiku ir atšķirba no hokeja, kur var slidot un slidināties, ja uzņem ātrumu, var slidēt. Šeit visu laiku jāskrien. Ja? Tāpēc jābūt lielai, labai fiziskai sagatavībai. Tas ir viennozīmīgi. Bet tas arī liels prieks spēlēt floorbolu ir. Un daudz cilvēku, kas ir uzsākuši, tas tā kā sniega piks efekts, kas veļās no kalna gala. Uz lejumu paliek ātrums lielāks un lielāks. Un cik apmēram ir šobrīd Latvijā reģistrēti spēlētāji? Reģistrēti spēlētāji mums jau 800 pašlaik. Man ir grūti nosaukt tieši to ciparu, bet ir 800, varbūt kāds ir vairāk, varbūt kāds ir mazāk. Jo mainās tas skaitlis, bet ar katru gadu ir paliek vairāk un vairāk. Un arī spēlē sieviešu līgu, un sieviešu līgā ir 6 komandas tagad. Ir tikai viena līga sieviešu, bet spēlē 6 komandas. Interesanti tas, ka pirmajā sieviešu sezonā, kad sākām floorbolu, tad arī bija 6 komandas. Un tad bija tā kā panīkums sieviešu floorbolā. Jā, nu tagad var tikai pabrīnīties, kā Gintis Krastiņš pamanīja bumbiņu, ko raidīja Rēzeknes komandas spēlētājs Māris Grižibovskis. Priekšā bija vairāk spēlētāji, tomēr pamanījās ar kāju atvairīt to. Rezultāts joprojām 3-2, 9 minūtes un 10 sekundes līdz otrās trešdaļas beigā. Vadībā Hanzas Maiznīca Rēzeknes komanda. Jā, Rēzeknes šovakar uzvar, tad šovakar arī mēs uzzinām Latvijas čempionus. Un atkal ar aizsargu palīdzību Gintis Krastiņš šo bumbu atvēra. Es arī neko neesmu pateicis, cilvēks nospēlē kāju floorbolā spēlēt var, bet ja savas komandas spēlētājs saņem piespēli, tad vienkārši tiesnes nošūpsies, jo piespēlē kāju nav atļaut. Un spēlētājs sev var dot droši piespēlēt kāju, bet tikai vienu reizi, tad jāpieskās ar nūju pie bumiņas. Un tad atkal trīkst ar kāju, atkal. Pārkāpj noteikumus. Ei, pārkāpj noteikumus, viņš neatļauj viņam iet uz priekšu. Imants Mastiņš, nu kaut kas līdzīgs no hokeja paņēmieniem. Kaut kas līdzīgs, jā. Norbolā tas nav atļauts. Nu, protams, ka cīņas karstumā gribas gan pagrūst pretinieku, gan iešķelt ar nūju pa nūju. Kas tagad notika? Sitiens pa nūju bija.
Sitiens bija pa nūju, vienkārši viņš pieturē nūju, arī viņam nospied nūju uz leju, neatļāja vietas priekš, un tāpēc tiesnesis pavilka atpakaļ šo momentu. Jo floorball ir tā, ka tie pārkāpsi noteikums tiesnesiem būtībā būtu jāļauj spēlētājiem spēlēt. Ja tā ja komandai, kas kontrolē bumbiņu, otra komanda izdara pret viņu pārkāpumu, komanda nesodītu, uzbrūko šo komandu, lai nesodītu. Uzbrūko šo komandu, jā. Un tāpēc ir vienkārši ļoti daudz runāts tiek par to arī starptautiskā līmenī, kad spēlētājiem jādod ir jāļauj spēlēt, un arī vienkārši tiesnesis arī ar balsu var pateikt spēlējiet, un spēlētājs zina, ka jāturpina spēli, un ja gadījumā tad pretinieks pārtver to bumbiņu, kaut kas notiek, tad tiesnesis vienkārši to momentu atvelk atpakaļ, un no tās vietas, kur bija pārkāpums, komanda var izspēlēt. Tā teiksim, pagriež filmu atpakaļ. Pagriež filmu atpakaļ. Florbolā tas ir iespējams. Florbolā ir iespējams, jā. Tagad drusiņu hauss ir laukumā. Vēzins spēlētāji ir ļoti ātri. Es vienkārši gribēju izstāstīt arī par to mazo laukumiņu, kas ir, varbūt mēs runājam par vārtu laukumu, bet tas mazais ir domāts vārtsargu laukums. Vārtsargs, tajā laukumā atrasties ir tikai tiesības vārtsargam. Neviens spēlētājs, ne pašu spēlētājs, ne arī pretinieku komandas spēlētājs nedrīkst iekāpt tajā iekšā. Ja arī iekāp, tad ir soda izspēle. Soda izspēle ir taisni priekšā vārtiem, ir kaut kur sāniem, to parāda tiesnesis parasti. Bet arī uzbrukošas komandas spēlētājs ir iekāpis iekšā un gūst vārtus, tad vārdu dabīgi netiek skaitīt. Es domāju, ka ledus hokejā tas ir arī kaut kas līdzīgs, ka nedrīkst. Princips tas pats ir. Ivars Jākapsons bija viens pats vārtu priekšā, gandrīz vai netrāpīja pa lidojošu bumbiņu, ne bumba netrāpa vārtos, trāpa vārtos, bet trāpa no ārpuses vārtus tīklā. 3-2 joprojām Rezekļa vadībā Hanzas Maiznīca, bet tā ir tikai otrā trešdaļa un vēl otrajā trešdaļā jāspēlē 6 minūtes un 10 sekundes Rezekļnieši izbrukumā. Kā jūs redzat, laukums tiek ierobežots apmalēm, un apmals ir plasmas, un viņas ir arī, ja kāda spēlta iegruši apmalēs, tad tās apmals atvarās vaļā, vienkārši spēlta ir netraumētus. Dabīgi, kad ja sāk spēlēt floorball skolās vai vienkārši gribētāji sporta zālēs, tad viņas var spēlēt vispār bez apmalēm, viņas nemaz nav tik nepieciešams, jo tas ir... Ja mazā zēlē vēl uzliks apmals, tad laukums būs vēl mazāks. Dabīgi, ka ja vienkārši spēlē savu priekšpēc vai vienkārši... Vienkārši tā patās grib uzspēlēt, tad var spēlēt skolās. Parasti ieliek vienkārši sporta solis stūros, lai stūri ir, kā saka, vairāk apaļ, kaut cik apaļ, lai bumiņa atsitās. Es atceros, ka mēs sākām pirmo floorball turnīru Latvijā, tas notika Gādužos. Mēs, nu šeit komandai 3 sekundes laikā jāizspēlē bumiņa, ja? Bumiņa jāapsādina, atkal Miķelsons cenšās apsādina, nevar. Bumiņa vienkārši jāapsādina, jāizspēlē, tas ir 3 sekundes. Ja komanda to nevar izdarīt, tad tiesas un tiesības atdod pretiniekam bumiņu. Anās Zelčs met pa vārtiem. Anars Zelčs ir raksturīgs tāds spēlētājs, kas vienmēr ļoti labi jūtās kā zivs ūdenī vārtu priekšā. Viņš vienmēr mēģina pielikt nūju īstā momentā. Es atceros, ka spēlēs pusfinālus par ķekā, viņš iemet izšķirošos vārtus parasti. Tā kā Aida uzvēja 3-2 vienā spēlē, es atceros. Un Anars Zelčs ļoti labi jūtās vārtu priekšā, ļoti labi. Atkal, kā es redzētu, varbūt tagad vienkārši neveiksmīgi viņš sit vārtiem. Vaidovas komanda sāk vairāk uzbrukt. Vai, kāda kļūda! Vārtsarga kļūda un 4-2 kļūdās Vārtsargs. Nu, grūti pateikt, kāpēc tas tā notika, jo praktiski nebija priekšā aizsargu. Labi redzēja šo Igora Kašihina metienu Vārtsargs. Nu, tā gadās. Tā gadās. Es domāju, arī pieskārās viņa rokai. Gints Kasiņš vienkārši mēģināja to bumu apturēt, bet... Šatad ir tā, ka vārtsargam liekas, ka bumba lido ļoti vienkārši, un ļoti vienkārši viņa redzama, un ļoti vienkārši viņa apstādāta, viņš vienkārši ar roku mēģina viņu apturēt, bet labāk būtu bijis, ka tā, viņš iet pretim un raugumu vēl piesakt. Jo, kā izrādās, nevienmēr tā bumba ielido tieši rokā. Vai viss vārtsargi spēlē kailām rokām, vai tomēr ir arī speciāli vārtsargu cimdu? Ir speciāli vārtsargu cimdu, jo dabīgi ir diezgan grūti, jo tas sitiens un tā bumiņa lido diezgan ātri un ir pasaules rekords ap 180 km stundā bumiņas ātrums lidojums. Tā kā tas ir pietiekošs spēks un diezgan sāpīgi, kad dabū pa... Kaut arī tikai 23 gramus. Jā, 23 gramus svēri labākie pasaules spēlētāji sieši 180 km stundā. Un Latvijā vārtsargi spēlē bez cimdiem vairākumā.
jo vairāk labāk var izjust to bumiņu, izsēžu, ka tu ievada bumiņu spēlēm. Bet daudz vārdsāk, speciāli vārdsāk cimt, tieši spots florbolam ražot. Vai davai skaitliskais pārsvars? Jā, es mēs nemanīju, ka Rēzins komandas spēlētājs ir noraidīts. Es pat nezinu arī par ko, bet palaidām garām to momentu. Tā tad metiens. Bija par ko? Bija par ko, tiesneši pieredzējuši un Arsenijs Mihējevs ir bijis jau divreiz Eiropas kausas tiesāt. Ļoti labs metiens ar to. Vai davai ir iespēja samazināt? Neizdevās. Ļoti labas izdevības. Aināram Zelčam šoreiz vārtu priekšā. Īstā brīdī viņš patiešām bija un īstajā vietā, bet neizdevās pielabot bumbiņu vārtos. Paliek joprojām 4-2 un tieši 4 minūtes līdz otrās trešdaļas beigām. Rēzgnes skatītāji līdzi ir atdzīvojušies tagad un uzmūdīja komandu, bet pretēji Vaidovs ir aplūsuši, bet nu jāatcer, ka Vaidov būs vārds un spēlē atgriezīsies. Nu, vispār jau klusums šeit sporta manēžā nav bijis ne brīdi un jau labu laiku pirms spēles un ne tikai tāpēc, ka pirms tam notika mačs par trešo vietu. Otrais mačs vienkārši ļoti saulēcīgs ieradušies līdzi un dzied skandīm dažādas lozungas un sazīmējuši, sarakstījuši dažādas atbalstu lozungas savai komandai. 1-1 metiens pāri vārtiem. Sergejs Aleksandrovs. Divas minūtes citiens pa nūju. Divas minūtes. Bet šīm mirklēm varētu būt soda metiens, es nezinu, kādu lēmumu pieņems tiesneši, jo tad, kad spēlētājs izgājis viens uz vienu un ir kāds traucējis viņam izrīt metienu un cits pa nūju, tad vārtis nozīmēts arī tas bulīt. Tas ir, ja reāli iespēja gūt vārts. Ja reāli iespēja gūt vārts. Un tagad, laikam, tomēr noraidījums. Jā, tikai noraidījums. Un arī interesants moments ir tāds, ka var būt arī divi minūši sots un plus bulīts. Sodmetiens. Nu, tad kaut kas briesmīgs laikam jāizdara. Ne, dabīgi, ja es eju un man iesit pa nūju un es dabūju divu minūšu noraidījumu. Un spēlētājs turpin iet un neiemet, tad viņam ir tomēr ļauta iespēja vēlreiz iziet. Un spēlētājs nāk apsēžās divām minūtēm. Un ja spēlētājs bulīt izējot iemet, tad divu minūšu šots nav. Tad viņš automātiski ir dzēsts. Nu, tad nāk ārā uzreiz. Tad nāk ārā uzreiz, tā kā skaidriskais vairākums realizēts. Zelts šakalēra. Interesanti vēl bumbiņu. Ir. Gan arī būs mājām spēlējušas 88. numurs. Jā, viņš mēģina vienmēr. Viņš pirm... Jā, tāls metiens. Lielisks metiens. Kaspars Logins. Loginam ļoti spēcīgs metiens un ļoti, atkal pārsteidz vārdsaga. Ļoti precīzi. Gan arī no centra. Apakšējā stūrī. Apakšējā stūrī. Tālu no centra. Metiens uz vārtiem. Ļoti ātri bumiņu ripoja un vārtis nespēja. Es tagad skatos uz Rēzekniešu vecāko treneri Vilmāru Juknu. Esam pazīstami labu laiciņu, jau diezgan gan ne florbola, savulaik futbola sakarā. Nu, vakar viņš bija ļoti optimistiski noskaņots. Acīm redzot, bija pamats viņa optimismam. Jūs redzat Rēzeknes komandas līdzetēs, kur līksmo 5-2. Hanzas Maiznīca ir vadībā un ļoti, ļoti tuvu. Kaut un priekšā vēl vesela trešdaļa. Lūkā tiek izspēlēta bumbiņa. Jūs tikko redzējāt atsākot spēli no centra. Ļoti tuvu Rēzekne čempiones titulam. Jā, Vaidovs komanda novienis arī vārdsargu. Gins Krastiņš ir ļoti daudz izdarījis. Viņš arī Latvijas izlases vārdsargs ir un spēlēja pasaules čempionātā. Artūrs Vilkaitis, manuprāt, tagad vārdsargs. Vakar pirmajā finālspēlē bija tas pats. Pēc 4 vai pēc 5 vārtiem tika nomainīts vārdsargs. Artūrs došana jauns vārdsargs, bet nezinu, kurā gadā viņš ir dzimis. 79. 79. gada pašās beigās, pirms Ziemassvētkiem, tagad patiešām ļoti jauns spēlētājs vēl. Jā, skaists vārds. Izcils metiens tālajā augšējā stūrī 6-2. Jā, Rēzeknes līdzitēji pašlaik var līksmot, tas man gan ir es pats. Domāju, ka viņi var iet mierīgi pēc šampaniešu, tepat netālu ir mols, tur var izvēlēties daudz šķirņu šampaniešu, atpakaļ garš ceļš uz Rēzekni, būs jāatzīmē komandas uzvara, skatāmies vēlreiz šo Hanzas Maiznīcas komandas uzbrukumu un skatāmies šo tiešām izcilo metienu vārdsargam virs pleca tālajā augšējā stūrī. Grūti, protams, vārdsargam vainot šajā situācijā. Vārdsargs bija bezspēcīgs, varbūt viņš varēja vairāk iznākt uz āru, bet grūti pateikt, jo metiens tiešām bija labs. Un
Tas ir tas gadījums. Tā bija augsts pacelt nūji, jūs tagad redzējāt televīzijas skatītāji, kad Dairis Skudīts gāja garām spēlētājiem un nav atļauts pārcelt pāri spēlētāju galvai nūji. Tas vienkārši ir starptautiskos noteikumos tā ir rakstīts, ka labāk lai netraumētu spēlētāji. Ja tādos gadījumos spēlētājs cenšas pārcelt nūji pāri spēlētāju galvai, viņš arī skart viņu galvu. Un tad vienmēr fiksē. Ja gadījumā arī galva tiek skart, tad tiek iedots 5 minūšu sots. Bet ja vienkārši viņš pārceļ pāri un nekas nenotiek, tad vienkārši apsādina spēli un atdod. Bumiņi tiek atdod. Rēzeknes komanda uzbrukumā. Protams, ka ar milzīgu pacēlumu tagad darbojas Hanzas Maiznītes spēlētāji. Viņu līdzitē jau skandē Maiznieks čempions. Droši vien aizturētājs sots. Un ja tagad, ļoti labs metiens. Ja tagad būtu iemest bumba ielidot vārtos, būtu divi minūšu noraidījums? Nebūtu. Tas ir aizturētājs sots, jo ir iespēja Rēzeknes komandai nomainīt vārts ir pret sesto laukumu spēlētāju. Nā, kādā tas skaitliskais vairākums. Un tad divi minūšu sots būtu dzēsts. Labi, šoreiz spēlē vārtsevs Arturs Vilkaitis. Ļoti spēcīgi metieni atvēdījumi. Komanda maudz. Paliek mazākumā. Un tagad viņam un viņa komandas biedriem nāksies atvairīt Rēzekniešu uzbrukumus 58 sekundes līdz otrās trešdaļas beigām. Jā, otrās. Otrajā trešdaļā, otrajās 20 minūtēs Hanzas Maiznīca panāca lūzumu, panāca tādu pamatīgu lūzumu spēles gaitā. Un atcerēsimies, bija 1-2 pēc pirmās trešdaļas, tagad 6-2-5 vārtus pēc kārtas guvuši Hanzas Maiznīcas florbolisti. Izspēlē skaitlisko vairākumu. Šeit ir bumbiņa atstāja pretnieka laukuma pusi. Tad jūs vienkārši var nākt atpakaļ un turpināt uzbrukumu. Jā. Nav tā kā hokejā, piemēram, kad atstāja aizsardzības zonu ripu, tad jāsāk viss no jauna, visiem jāizslīdu ārā. Nē, te var droši mēs tā ārā bumbiņa. Te var atspēlēt arī vārtsargam, ja ir tāda vajadzība. Atspēlē vārtsargam, vārtsargs var pārmest pār laukumam. Arī šatad komandas tā dara, piekap tādu momentu, atspēlē vārtsargs pārmet, bez atcitienu pāri zot laukuma pusi, bet laiks jebkurā gadījumā iet. Tā komanda vienkārši aizspēlē no centri. Nu ko? Arī otrā trešdaļa ir beigusies. Otrā trešdaļa ir beigusies, 6-2. 6-2 Hanzas Maiznīca Rēzeknes komanda ir vadībā un, kas zin, varbūt, ka tikai 20 minūtes šķir Rēzeknes florbola klubu no čempionu titula. Redzēsim pēc pārtraukuma. Šā trešdaļa Latvijas čempionāta otrajā finālmačā florbolā starp Hanzas Maiznīcu Rēzekne un Vaidavu. Jūs redzat rezultātu 6-2 vadībā Rēzeknes klubs, kas spēlē dzeltenos formas tērpos un trešajā trešdaļā pakreisi Rēzekniešu vārti tajos ir Itvars Krēmers. Vaidavas vārti pa labi pēc pirmās trešdaļas Vaidavā bija vadībā 2-1, bet otrajā trešdaļā var teikt, ka Rēzeknieši gandrīz vai visu salika pa plauktiņiem un ir ļoti tuvu Rēzeknes komandai, lai pirmo reizi kļūtu par Latvijas čempioni. Rēzeknieši arī uzbrukumā skaitliskais vairākums vēl viņiem, vēl no pirmā vēl no iepriekšējās trešdaļas palicis, nu, ne, apmēram minūte tas vēl bija, un... Ai, ļoti labi izspēlē, ļoti labs metiens, bet vārtsargs ļoti labi nospēlē. Vaidavieši nomainīja vārtsargu. Jā, un lielisks vārts. Lielisks metiens augšējā stūrī. Mārts Miķelsons, Vaidavas rezultatīvākais spēlētājs vēl var piezīt vienu punktu jau klāt. Tiešām ļoti skaists metiens, un rezultāts 6-3. Precīzi augšējā stūrī. Nu, mēs šeit pārtraukumā spriedām, ka, nu, laikam, diemžēl intrigi izpaliek trešajā trešdaļā. Vēlreiz skatāmies šo teicamo metienu augšējā stūrī ielido bumbiņa. Vārtsargs Ritvars Krēmers ir bezspēcīgs šeit kaut ko glābt. Nu, kas zina, varbūt, ka tomēr mēs kļūdījāmies un kaut neliela intriga varbūt arī paliks. Skatos, ka Rēzeknes līdzutēja nu gandrīz pilnā sastāvā. Tā kā pēc šampaniešu droši vien neviens vēl nav aizgājis. Nu, varbūt līdzi ir atveduši.
Un atkal Vaidamā bija lieliski iespēja, un vēl viena Zelčam bija laba iespēja. Ainās Zelčs šodien, es nezinu, laikam neveicās ļoti daudz izdības. Droši vien kāds 3 un 4 jau bija, bet nav tik vienkārši. Iepriekšējā trešdaļā vien kāds 2 viņam bija labas izdevības. Un noteikuma pārkāpums. Viņš rāda savu meistarību, grib apadīt 2-3 spēlētājus. Bet nav jau tik vienkārši izdarīt, ir daudz, daudz jātrenies, lai tādam meistaram būtu, lai 2-3 spēlētājus apadītu. Mitelsons. Ritvars ļoti Krēmers, labi iespēja, ļoti labi iespēja. Lūk, tas ir, jā, lūk, tas ir tas piemērs, kā, jūs redzēt, kā Vārtsargs var ievadīt uzbrukumu. Vārtsargs ir, Ritvars Krēmers laboja savu kļūdu, ielaist tos vārtus, viņš jā. Pār. Lieliska piespēle, un Andrejs Cvetkovs izgājis viens, nu gan drīz viens pret Vārtsargu. Gūst septītos vārtus Rēzeknes komandas labā, 7-3, vadībā Hanzas Maiznīca Rēzeknes komanda, atjaunots 4 vārtu pārsvars. Jā, tā ir pēdējā spēle čempionātā, bet sezona, cik mēs zināms, vēl līdz ar to nebūs beigusies. Nu jā, čempionāts būs beidzies, bet sezona turpināsies, un aprilī Latvijas Floorball Savienība rīko Latvijas Floorball Savienības kausa izcīņa, kurā var pieteities komandas, kas jau spēlē Latvijas čempionātos un ir Latvijas Floorball Savienības biedri, bet var visi spēlēt gribētāji, var veidot savus komandas un droši pieteities. Un mēs esam plānojuši, ka mēs taisīsim atsevišķu un speciāli turnīru tam komandām, kas varbūt nav tik labas kā Vaido vai Rēzenes Maiznieks, kas spēlēja vairākus gadus un ir sasniegušas kādu meistrību, bet tieši mums būs tāds speciāls turnīrs, kur mēs kopā ar otrās līgas komandām, kur tikko jauni dibinātas komandas varēs piedalīties un Latvijas floorbola kausa izcīņā mēģināt uzspēlēt floorbolu un saprast, kas tas par sportveidu un arī nu, varbūt viņiem ielikt. Tā kā nav jābaidās debitantiem, ka pirmajā kārtā uzreiz būs jāspēlē, teiksim, ar Ķekovu vai ar Rīgu vai ar Rēzeknes komandu. Jā, tā kā tas ir skaidrs, tā kā visiem būs iespēja dot spēlēt, nebūs tā, kad parasti kausa izcīņā, kad ir viena spēle izbraukumā vien mājās. Nē, mēs taisīsim speciālu turnīru. Lieliski spēlē Artūrs Vilka. Jā, lieliski reakcija. Vilkaitis. Un komandas var droši pieteikties. Un mēs sadalīsim došiem par vairākām komandām, varbūt komandas 5-6 vienā apažgrupā un vienā dienā varēs katru izspēlēt ar katru un tad var 4-5-6 spēles katrai komandai dienā iznākt. Dabīgi varbūt saīsināt spēles laiks, jo īsties floorbola spēles noteikumi īstie. Īstās 2 minūtes pārkāpums tiek fiksēts par to, kad spēlētājs aizturēja. Aizāķēja. Aizāķēja, varētu tā teikt precīzāk, ja, bet žestam jābūt vienam, vēnu par sitienu. Atkarīgs kā tiesneši nolēms, vai tas bija sitiens pa kājām. Tad skatāmies vēlreiz šo epizodu. Grūti īsti saprast, vai... Rāda kā sitiens. Jā. Rāda kā sitiens. Nu, grūti tur pateikt. Nu, drīzāk tāda tieksēšana. Tieksēšana bija... Sergejs Aleksandrovs. Varbūt arī, ka viņš nokrita. Cietējis kad... biešā epizodē. Jā, Juta varbūt, kad viņam pieskrās pa daudz stipri kājām, viņš vienkārši nogāzās, lai tiesnes varbūt iedot tās 10 minūtes. Lai tiesnes redz. Jā, lai tiesnes redz, ka viņš nokrīt, jo nūji bija viņam pie kājām un grūti pateikt, vai viņš tiešām vainīgs bija vaidot spēlētājs, bet vainīgs varbūt arī viņš bija, ja tiesnes ir fiksējis, tad tā arī ir. Dailis Kudrītis atkal laukumā 14. Numurs, jā, čempionāta rezultatīvākais spēlētājs pagaidām šajā finālmačā vēl nav izcēlies. Nu, ir arī bez viņa, kas gūtu svārtus, kā jau teicu, pirmie 3 rezultatīvākie regulārajā čempionātā ir no Hanzas Maiznīcas un arī 5. Vietā Kaspars Logins, tā ka pirmajā sešniekā 4 vietas un no tām 3 pirmās vietas Hanzas Maiznīcas vārtu guvējiem un piespēļu dalītājiem. Vaidava uzbrukumā, Vaidavas līdzdēja nerimstas, Cervelka komanda. Viena neuzvarēs, tad cīnīsies līdz galam, tur uz viena no lieliem plakātiem tā arī rakstīts. Nu, lai tam arī cīnās, cik ir spēka, cik ir palicis spēka pareizāk. Nepadodas. Ir ļoti labi iespēja iziet, bet... Un Arnars Zelčs atkal nevar izmantot iespēju, viņš bija viens pret vietu pārsargu. Satuvājās ar vārtsargu un grūti bija tur. Vairāk tu viņš bija piegājis un grūti bija pārsargu pāri. Labs metiens. Tas par Slogins vienmēr piestādās uzbrukumā, viņam ir ļoti spēcīgs metiens. Un divi spēlētāji jau gaida pie vārtiem. Artūrs Vilkaitis, nu, manuprāt, labi viņš iegāja spēlē, vairāk kārt jau ir glābis komandu.
Jā, neskatoties uz to, ka viņš ielaida pašā sākumā pēc stāšanās vārtos vārtus. Jā, uzreiz tas tā psiholoģiski viņu tas neietekmē, kad reiziņā vaida uzbrukumā. Ļoti laba iespēja, bet bumiņu nesasniedz Māri Miķels jā, un Jānis Mūju. Indis redzēja. Petrasbrukums, jā, vārti. Un Logins atkal, jā, atkal Logins. Nu, kad jā, skaista kombinācija. Kad tik tur viņu nesamīca komandas biedri, nebūs kā medaļu pasniegt beigās. 8-3, Līksmo Rēzeknes līdzu teiks apbraukuši šeit uz Rīgas sporta manēžu. Vēlreiz skatāmies šo skaisto uzbrukumu un ar tādu nespēcīgu, bet viltīgu metienu, pat ne ar metienu, bet tad pieliekot nūju. No, Rēzeknes līdzu Kaspars Logins gūst 8. Vārtus. Jā, nu laikam jau neņems ļaunā Vaidavas līdzdei, kas palikuši mājās un skatās šo spēli televizoru ekrānos, bet tomēr laikam jau var gatavot apsveikuma runu Rēzeknes komandai. Līdz šim trīs reizes Latvijas čempionu godā bija Lekrings, tad līgatne pagājušajā gadā uzvarēja Tiekavas florbolisti un šogad tā vien liekas, ka pirmo reizi čempionu tituls, čempionu zelta medaļas dosies uz Rēzekni. Jā, un kā es zinu, tas ir tās varētu būt pirmās vispār zelta medaļas Rēzeknes. Sporta spēlēs noteikti. Rēzekni nekad nav izcīnījis nekādu zelta medaļas Latvijas čempionātos sporta spēļu veidos. Tā kā Rēzekni var līksmot un visi pilsētoši arī to vien darīs. Nu, zinot, man... zinot florbola popularitāti. Rēzeknē, jā, tur viss vietējās avīzes par to viņu rakstu. Žēl, ka šodien ir svētdiena, rīt uz darbu jāiet. Jā, nu līdz rītām paspēs papriecāties. Varbūt tas būs tā kā Spānijā, Itālijā, ka kāds klubs svin uzvaru futbolā. Domā, rīt būs brīvdiena, pilsētas mērs iedos brīvdienu. Pilsētas mērs iedos tādu panākumu brīvdienu. Un... Līdzu te varēs līksmot veselu dienu vai vairākas dienas vai nedēļu pat. Bet nesoties uz to, es gribētu pateikt lielu paldies Vaidavas līdzjutējiem un Vaidavas spēlētājiem par to, ka viņi vispār tikuši līdz finālam. Un tas viņiem ir gājis grūtā sūrā darbā un Vaidavā tiešām ir, es pateiktu, 80% iedzīvotājiem un 90% ir no skolniekiem, kas mācās Vaidavas skolā spēlē florbolu. Jā, starp citu vienā no florbola izdevumiem, manuprāt, vienā no Zviedru izdevumiem, pirms kādu laiciņu bija raksts par florbolu Latvijā, tieši par Vaidavu, tur bija pamatīgs raksts un Vaidava tika nosaukta par florbola paradīzi Latvijā. Tieši tāpēc, ka tur visi spēlē šo sporta spēli, šo florbolu. Tur bija pat minēts tāds fakts, ka tas ir pasaules rekords, kad no pilsētas vai ciem budžeta 90% aiziet florbola attīstībai naudu. Dabīgi, ka tas florbola budžets ir stipri mazs. Nu jā, tie procenti, tas nenozīmē, ka tur nezin kāds summa. Liela nauda, jā. Vispār tā summa ir maza, bet... Bet nu fakts kā tāds, bet, protams, fakts kā tāds ir, un tas ir pasaules rekords, to var pateikt viennozīmīgi. Vairavieši cīnās līdz galam. Vairavieši cīnās malači, ka viņiem nepadodās un mēģina iepriecāt savas. Un jūs redzat, jaunie spēlētāji... Gatis Zariņš, un viņam asistēja, es domāju, tas ir 83. Gadā dzimušais. Numurs 17, ja es nemaldos. Aigars Belasovs, manuprāt, 16. Numurs. Man ir tas 17. ir Ivars Jēkabsons, arī 83. Gadā dzimušais. Tā kā prieks, kad Vaidau nepadodās un cīnās līdz galam. Es pat domāju, ka Vaidau ir tā komanda Latvijā, kas var dabūt balvu par godīgu spēli. Jo tā ir vienmēr komanda, kas cīnās ar godīgiem spēkiem, līdzekļiem un nepārkāp daudz noteikumus. Spēlē ļoti korekti. Korekti, ļoti korekti. Jā, es reiz runāju par korektumu. Nu, nezinu, vietā, nevietā. Vai florbolā gadās tā kā hokejā, ka izplūstas divi spēlētāji? Jā, gadās, bet florbolā soci ir smagāks nekā hokejā. Hokejā var dabūt divas minūtes, varbūt piecas vai divas plus divas. Tad florbolā par sitienu pretniekam ar nūju vai ar roku, tad tiek dot sarknā kartiņa. Lielāko daļu, ja tas varbūt ir pirmo reizi un varbūt, ka tas nav īpaši asi, tad var tikt sodīts ar divām minūtēm, divām plus divām, divām plus desmit un dažādi veidi sodi piemērot. Sarkanā arī... kartī tas nozīmē, ka šajā spēlē vairs spēlētājs nepiedalās. Jā, bet ir trīs veidi sarkanās kartiņas. Sarkanā kartiņa ir parādiņš, tas ir noteikti, ka viņš nepiedalās šī spēlē. Ja ir pirmās pakāpes sarkanā kartiņa, tad viņš spēlē nākušo spēli.
Bet, ja ir otrās pakāpes kartiņa, tad viņš arī izlaiž nākošo spēli. Bet, ja ir trešās pakāpes, tā kā pa kautiņu vai pa apvainošanu spēlētāju vai tiesnešu, tad viņš var saņemt ceturto kartiņu, tad tiesnesis raksta protokolu otrā pusē paskaidrojumu, kas ir noticis un kas ir vainīgs pie tā bijis. Un tad Florbols Savienības valdē izskata šo jautājumu un spēlētājs tiks sodīts ar naudas sodu, jeb arī uz kādu laiku distancēts vispār. Tādu gadījumu Latvijas florbola vēsturē ir bijuši. Un jo spēles notiek saspringts un visi grib uzvarēt. Un tas ir normāls normāla parādība sporta veidos un sporta spēlēs ir sevišķi. Ir kurā gadījumā florbols ir ātra spēle un kontaktspēle. Un Latvijas florbola čempionāta titulu prestiža auga ar katru gadu. Un nav tik viegli viņu izcīnīt. Ir daudz jāiegūt darbs un... Labākās komandas, cik reizes apmēram trenējas, jo izturēt šādas slodzības tiešām laikam nav vienkārši. Trīs treniņi noteikti vajadzētu būt nedēļā, ja? Noteikti. Jā, tomēr mums... Bet tas ir tikai zālē ar bumbiņu, ja? Tas viss atkarīgs ir, ja spēlētāji paši grib būt sasniegt augstu kvalitāti florbolā, viņam ir absolūti pilnas iespējas pašiem trenēties, pašiem jātrenē, un tas ir fakts kā tāds, jo komandas var taisīt komandas spēle un treners var algot palīgus un visu ko. Bet spēlētājiem ir jāsaprot pašiem, ko viņi grib sasniegt un cik labi spēlētāji viņi grib būt. Viņi var iet uz sporta zāli. Kā jau tu teici, var trenēties arī virtuvē? Var virtuvē trenēties, var noierīt kats sev mazu sporta zāli vai vienkārši mājās, vienalga metienu, tehniku attīstīt, izturību, lūdzu. Iet ārā skrieniet krosus, ja? Mežu daudz Latvijā. Mežu daudz ir, mežu taku ļoti daudz, sporta tapa arī pieejami ir, nekāda problēma nav. Tā kā tas viss ir atkarīgs tikai no pašiem spēlētājiem, un ar to arī komandas rēķinās, un ar katru gadu ir grūtāk būt par Latvijas čempioniem. Var iet uz svaru zālu, var jebkurš sporta veidā, tas ir ļoti svarīgs. Tagad beigsies čempionāts, sāksies Latvijas kausa izcīņa, un tad jau komandas iespēlēs jauno spēlētājs, sāksies pārējais no komandas, uz komandas sāksies jau intrigas, nākušam gadam komandas gatavosies. Nu, ko runā, kurš nākam gadu grib kļūt par čempionu, vai arī Vilmārs Jukna grib paturēt, nu, gandrīz jau iegūto titulu. Es domāju, ka Vilmārs Jukna vienmēr grib paturēt. Vienmēr ir bijis ļoti lielās cerībās iegūt Latvijas čempionu nosaukumu. Nu, beidzot, viņam tas izdevies. Viņa mēģis ir varbūt arī sasniegts. Bet neatkarīgi no tā, šogad Latvijas florbola sieviešu izlases brauc uz pasaules čempionātu Zviedrijā. Un Latvijas sieviešu izlases florbolā cīnīsies par saglabātu vietu A grupā. Jo ir ļoti liels cerības, ka florbola čempionāts, pasaules čempionāts florbolā sievietēm 2001. Gadā notiks Latvijā, šī pašā hale. Es tā ļoti ceru, jo biju atbraukuši starptautiskās federācijas florbola speciālists apsējās Latviju un Latvijas iespējas. Un es domāju, ka aprilītis arī tiks apsirināts kādā starptautiskās florbola federācijas sēdē. Bet nestoties uz to, vīriešu izlasei šogad ir brīvais gads un vīriešu izlase izcīnīja tiesības spēlēt ļoti labs metiens ar vārtiem. Vārts tādu nostāvēja. Divminūšu sots par nesportisku uzvedību Kasparam Loginam. To es varu redzēt par tiesnešu žestiem. Jā, divas minūtes nesportisku uzvedību. Nu, viņu nomierina arī komandas kapteins Igors Kašihins. Saka. Tas ir ļoti labi, lai jebkurā gadījumā nevajag sabojāt. Nevajag sabojāt florbola svētus. 8-4, nepilns 8 minūtes līdz beigām. Tā kā var nospēlēt godīgi un bez īpašām emocijām. Un jā, runājot par Latvijas florbolu vīriešu izlases. Florbolu vīriešu izlases Prāgā pasaules čempionātā B grupā izcīnīja pirmo vietu visās spēlēs uzvarot. Un Latvija ir vīriešiem iegūst tiesības spēlēt A grupā. Norvēģijā 2000 šajā gadā Oslo būs pasaules čempionāts. Un būtībā tagad ir šie visi čempionāti Latvijas kausa izcīņas. Vispārējais ir domāts, lai Latvijas izlases sagatavotos kārtīgi šīm sacensībām, un es domāju, ka tas arī labi izdosies, jo grupa tiešām būs spēcīga 8 labākās pasaules komandas, un tas ir liels gods Latvijai tik augsts tik ātrā, īsā laikā spēlēt tādā augstā sabiedrībā. Un lielākie mūsu pretinieki būs Dāņi, Krievi un Norvēģi un Čehi, nu tās ir tās komandas, ar ko mēs varam, kā tā teikt, spēkoties. Varam spēkoties, un es ceru, pēc gada mēs būsim vēl labāk un stiprāk un vairāk būs jauni un talentīgi spēlētāji, kurus mēs iekļausim izlasē. Un jo klubi ar katru gadu strādā profesionālāk un tie spēlētāji, kas ir savulāk izgājuši Latvijas izlases skolu cauri, mums bija Zviedri speciālists, kas mums strādājis visus šos gadus, Urbans Nilsons, un pat liela pateicība arī viņam, un daudz tie spēlētāji, kas izgājuši cauri, tie tagad palikuši komandu treneri un komandas vadu,
Viņi jau vairs nesāk apmācīt florbolu no nulles. Nesāk mācīt citus, mācoties arī paši reizē. Jā. Tā mēs sākām, kad mēs sākām, bet tagad jau ļoti labi Dailis Kudrīs. Bija viņam beidzot iespēja. Bija viņam iespēja, un viņš arī to iespēju sev uztaisīja, varētu teikt. Viņš ļoti ātrs ir fiziski spēcīgs spēlētājs. Ļoti uzņēma lielu ātrumu, izgāja spriedumu, bet nepaveicās pārmet pār vārtiem. 6 minūtes 10 sekundes līdz. Ā, Vārtsaks acīs. Spēles beigām. Es atkārtojumā varam redzēt, ka Vārtsaks ļoti labi pamanījās acīs šo bumbiņu. Jā, skāra tomēr. Skāra bumbiņu. Vaidava uzbrukumā, jā, Vaidava patiešām spēlē līdz. Prieks redzēt, ka Vaidava cīnās tīs. Es domāju, ka Vaidavas komandā jācīnās līdz galam ir, varam redzēt, cik daudz līdzjutēju, kas ir gatavojušies atbalstīt komandu, vai nu priekos vai bēdās, un Vaidavas komanda vienkārši nevar savādāt spēlēt, viņiem ir jābūt gataviem, parādīt labu spēli un līdz pašām minūtes, pēdējām minūtēm, pēdējām sekundēm. Logins. Jā, ļoti labi dabūjas Vārtsargs. Atkal lieliski spēlē Vārtsargs, Arturs Vilkaitis paspēja. Tikt atpakaļ līdz vārtu stabiņam un atvērīt šo mētienu Aleksandros. Netrāpa bumbiņai 21. Numurs Jurijs Ivankovs. Es domāju, ka florbola svētki šeit sporta manēģēri izdevušies un šī ir Latvijas florbola vēsturē kā viena svarīga diena un tāpēc es gribētu pateikt visiem tiem, kas mūs ir atbalstījuši šajos lielos svētkos kompānijai Coca-Cola. Excelim, Hightech, liels paldies Umbro, kas viens no Latvijas floorbola tiesnešu sponsoriem un arī Latvijas izlases sponsoriem. Vēl gribētu lielu paldies pateikt kompānijai Balsts par to, kad viņi atbalsta un tic Latvijas floorbola nākotnē, to mēs varam redzēt. Un arī jaunai avīzē, kas lika iekšā lielas reklāmas un es domāju, nākotnē daudz palīdzēs un rakstīs daudz par floorbola. Arī laikrakstam sports, kas vienmēr palīdz mums un arī pasaules čempionātā B grupā Prāgā ar mums bija kopā laikraks sports korespondents un Gīns Naraks un Latvijas sporta cienītāji, floorbola cienītāji varēja sekot līdz Latvijas lielas spēlēm un bija reportāži. Latvijas rādio tie Latvijas rādio vienmēr palīdz un atbalsta mūsu un vienmēr tiek un dabīgi vislielākais paldies man jāsaka Latvijas televīzijai. Ja, ties visai sporta daļai un Andri Mušackim liels paldies, ka mēs noorganizējam šo translāciju no sporta manēžas un Latvijas sporta cienītāji, floorbola cienītāji redzēt, kas ir floorbols, cik tas ir skaists sporta veids un kad Latvijā ir cilvēki, kas viņi spēlē un māk spēlēt un mīl spēlēt. Un es domāju, ka tāda paliks vairāk un vairāk. Divi minūšu sots par sitienu pa nūju. 3.30 līdz spēles beigām. Līdz spēles beigām, nu tagad sāksies pēdējās 3 minūtes, tad jau spēles laiks tiks apturēts. Jā, ik pēc katras tiesnes švilpes. Jā, jūs tikko tūplānā redzējāt šo bumbiņu, 23 gramus vieglo, lūk, ar tādiem caurumiem. Jā, viegla bumbiņa, bet es atceros tajā laikā, ka mēs sākām spēlēt floorbolu un mēs Es biju noorganizējis pirmo komandu, mēs aizbraucām uz vienu jaunietnes turnīru Helsinkos, mēs uzspēlējām un pat vinnējām kādu spēli nešķirt, nospēlējām ar Somu jauniešiem, un tad es sarunāju vienu spēli pret Somijas čempioniem. Un jāsaka, tā ir pirmā starptautiskā spēle tādā augsta mērogā Latvijas komandai pret Somijas čempionu komandu. Mēs gan zaudījām 32 vai 33-0, un tad mēs sapratām, kas ir sitiens floorbolā. Jo šie sitieni, ko izdarīja Somijas labākie, un varētu pateikt, ka pasaules labākie spēlētāji bija ārkārtīgi spēcīgi. Tad mēs sajūtām. Jā, Arturs Vilkaitis lieliski darbojas vārtos tikai un vienīgi viņa meistarība neļauj Rēzekniešiem gūt uzvaru ar lielu vārtu pārsvaru, tā teiksim. Jā, nu toreiz mēs bijām iesācēji florbolā, tagad mēs spēlējam pasaules čempionāta A grupā. Un arī šoreiz Dailim Skudrītim neizdevās atzīmēties uz ekrānos Vaidavas Vārtsargs. Es domāju, ka viņš ļoti to grib izdarīt, jo Arturs Vilkaitis šodien arī izšķirās, kurš būs no viņiem rezultatīvākais spēlētājs visā čempionātā kopumā. Un ja Sergejs Aleksandrovs ir guvis punkts un vārts, tad Dailis vēl to nav izdarījis. Jā, Aleksandrovs guva pirmos vārtus Rēzeknes komandas labā šajā spēlē pirmajā trešdaļā, tā teikt, ielika pamatu
uzvarēja šajā mačā 2 minūtes 15 sekundes līdz otrās fināla spēles beigām. Aleksandrovs ar bumbu apspēlē. Ļoti skaisti pārkāpus. Nu, šeit bija jābūt soda metienam. Es domāju, ka es nezinu, kā tiesneši novērties šo pasākumu, bet jā, tas ir bullīts. Nu, tagad cienījumie televīzijas skatītāji, jūs varat redzēt, kas florbalā ir bullīts. Jā, jaunais mūsu tiesnes, bet jau pietiekam pieredzējušais. Jā, Arsenis Mihējevs. Un skatāmies otrais pārkāpumu. Aleksandrovs iziet viens un viņam aiztur nūju. Aizturē nūju. Varbūt no šīs pozīcijas nebija tik īpaši labi redzams, kā tas bija dzīvē. Bet... Nu, mums šeit no augšas bija lieliski redzams. Ļoti liels redzams, ka viņš iesit nūjai no virs, no augšas. Un līdz ar to Aleksandrovam neiznāca tieši metiens. Un pats Sergejs Aleksandrovs arī ies un izpildīs šo soda metienu. Tagad redzēsim pirmo reizi, kā tad izskatās florbolā šis soda metiens. Aleksandrovs pret Gintas krastiņa. Atpakaļ ir vārdsargs. Jā, Gintas krastiņš ir tas vārdsargs, viņš ir liela auguma un viņš ļoti labi vēl nosikt vārds. Un ļoti grūti ir viņu apvadīt, varētu tāpat teikt, apmānīt. Ja? Nu, redzēsim, kas tagad notiks. Sergejam Aleksandrovam. Ko vārdsargs drīkst darīt tagad? Viņam jāpliek ir uz vārdu līnijas, līdz no šo tiesnesi viņš var iet ārā savā vārdu laukumā. Kustēties 45 metri tajā. 45 tajā. Jā, viņš var tur palikt. Un spēlētājs nedrīkst bumbiņu vilkt atpakaļ, jūs tagad redzēt. Ja bumbiņu var iet uz priekšu, bet viņš drīkst tik lēn iet, kā viņam patīk. Kā viņam patīk. Un vienreiz, jā. Viņš var iet lēni, kā viņš grib, un mainīt arī to ātrumu, ja? Bumiņi var lēnām slīdēt uz priekšu, bet arī uz sāniem, bet viņai jābūt virzienā tomēr uz priekšu. Atpakaļ nekādā gadījumā. Atpakaļ nekādā gadījumā. Tagad ir šis variants, ko es stāstīju, kad... Vēlreiz skatāmies, kā Aleksandrovam neizdevās pārspēt Gintas. Varbūt viņš duši lēni bija, jo Gintas krastiņš vienmēr iziet ārā no vārtiem, un viņi ļoti grūti apvadīt. Tāpēc jāmēģina viņu pārsteigt ar atkal Artūrs Vilkaitis atpakaļ vārtos. Nu, ko viņš teicam spēlē? Nē, neskatoties uz to, kad ir abi divi vārdsargi ielaiduši 8 vārdus, bet, nu... Varbūt atskaitot vienu to tādu kuriozo metienu no aizsarga, no laukuma centra gandrīz, kad vārdsargs pieskārās bumbiņā, tā tomēr ielidoja vārdos. Jā, tas bija krastiņš. Tas krastiņš, nu, pārējos vārdu zaudējumos. Nu, grūti vainot. Grūti vainot. Es domāju, ka vairāk vaini jāuzņemās tieši vaidevus aizsargiem, kas atļau reizinei mest pa vārtiem un izdarīt teicamas metienas. Un šis variants, ko es gribēju teikt iepriekš, ja, kad spēlētājs tiek sodīts ar soda metienu un arī ar 2 minūtēm. Ja soda metiens būtu realizēts, tad spēlētājs nāk tārā. Minūte 20 līdz spēles beigām. Sergejs Aleksandrovs piespēle vārti. Un Kaspars Logins 9:04 minūti un 15 sekundes pirms spēles beigām. Iespējams, ka Kaspars Logins pieliek punktu šai sezonai, šā čempionātā. Nu, sezonai nevēl būs kausīs cīņa, redzat vēlreiz tā sarežģītā situācijā. Un atkal kļūdījās aizsargi, zaudēja bumbu savā laukuma pusē. Logins nebija skops, iedeva piespēlu partnerim, kaut gan varēja arī pats izdarīt metienu. Sergejs Aleksandrovs, es laboju. Jā, Aleksandrovs un Logins. Te pieliek punktu 9:04, vakar bija 10:03. Šodien 9:04, šodien nekas īpaši 9, nav mainījies. 4. Tā kā gribētu pateikt skatītājiem, ka var palikt pēc spēles arī pie televizijas ekrāniem, jo būs labāko spēlētāju un arī čempionu un sudraba medaļa ieguvēja un bronzas medaļa ieguvēja apbalvošana. Nu, žēl, ka tev nebūs jāiet pēc medaļas. Jā, nu tas ir žēl, nu man būs jāiet un jāpasniet medaļas. Bet nu neko nevar darīt, tāds ir sports, un tāpēc sports ir interesants, un tāpēc viņš patīk cilvēkiem un patīk skatītājiem visiem pārējiem. Ļoti labi iespēja vēl vienu vārtu. Un tomēr tas vēl nebija punkts. 10:04. Sergeja Aleksandrova piespēle. Jā, nu, Aleksandrova šodien cīnās teicam. Fantastiski dala piespēles, gūst vārtus. Nu, šoreiz viņa komandas biedrs Igors Kašihins izcēlās. Skatāmies vēlreiz. Nu, kāda tā sauktā slēptā piespēle. Un Kašihins tehniski ieraida bumbu vārtos ar vieglu precīzu. Metienu 48 sekundes līdz fināla spēles beigām. 10:04 Rēzeknes komanda Hanzas Maiznīca ir vadībā. 44 sekundes līdz spēles beigām. Sekrānu labai augšējā stūrīti ir laiks. Cik sekundes atlīdz slīdz.
šā gada Latvijas čempionāta pēdējās spēles ļoti beigās. Ļoti labs Kaspar Logiena metiens, bet vārtsargs šoreiz pamanījās acis bumbiņu. Bet Vaidava cīnās līdz galam vārta stāvīšu glābs komandu. Skaists metiens, Vaidava tomēr cīnās līdz galam. Guntis Švērns. Ļoti labs metiens. Metienu trāpie pa vārtu stabiņu 20 sekundes. Tā kā cienījumie televizijas skatītāji, tiem, kam šis sporta veids ir iepaticies, lūdzu, esat laipni aicināt uz Latvijas floorbola savienību. Zvaniet vai rakstiet vienalga kā un veidojiet savus komandas, spēlējiet skolās un visur, kur iespējams. Jā, varam Rēzeknes komandu apsveikt ar to, ka viņi ir ieguvuši pirmo reizi Latvijas sporta vēsturē. Latvijas floorbola vēsturē. Un šī zelta medaļas. Hanza Smaiznīca, šī Rēzeknes komanda kļuva par pirmo šās pilsētas komandu, kam vispār izdodas iegūt Latvijas čempionas titulu. Kādā no sporta spēlēm ļoti populārs Rēzeknē ir futbols. Cieņā tur arī ir basketbols un rokasbumba, bet par pirmajiem Latvijas čempioniem no visām Rēzeknes komandām kļuvā floorball spēlētājiem. Protams, ka lielākā pateicība līdzdējiem, kas mērojuši tālu ceļu uz Rīgu un atbalstījuši to komandu gan sezonas gaitā, visā sezonas gaitā, gan arī, protams, izšķirošajās spēlēs. Jā, nu, jāpasaka arī paldies Vaidovs līdzutējiem, kas nerīmistoši skandina Vaido un Vaido, un tas ir, domāju, liels, liels sasniegums, jo Vaido arī pirmo reizi floorbola vēsturē ir ieguvis kādas medaļas, un tas ir ļoti augsts sasniegums Vaidovai, jo Vaidovai ir jauna komanda un jauna čaļa, kur spēlē, un es domāju, ka nebūs ilgi jāgaida. Es varu pateikt tikai vienu, ka Vaidovs jaunieši kopīgi ar CS jauniešiem izveido komandu un bija aizbraukuši uz Maskavu, kur bija lielās spēles, tā kā jauniešu olimpiskās spēles, varētu pateikt. Maskavā tur bija floorbols kā paraugu demonstrējumu un Vaidovs apvienotā komanda ar CS'iem ieguva pirmo vietu. Un apspēlēt Krievijas gigants, varētu teikt, Maskavas apgabalu. Un, jo Krievijā floorbols arī ir ļoti populārs un dabīgi, ka tur ir cilvēku masas ievērami lielāks. Un, bet bija liels prieks skatīties, pats bija klāt Maskavā, tad Vaidovs un CS jaunieši kopīgi izcīnīja zelta medaļas. Tā kā es domāju, ka visās floorbola vēsturi nebūs ilgi jāgaida, bet arī Latvija sekmīgi cīnīsies starptautiskās arēnās arī A grupā un varbūt kādreiz izcīnīs arī kādu pasaules čempionāta medaļu. Jo tagad floorbols ir plaši izplatīts pasaulē, spēlē Austrālijā, Singapūrā, Japāna, Šveica un redzēs, kas būs amerikāņi, kas ir klāt. Amerikāņi jau pieķērušies ir, viņi tikai nekad nav, bet nu, es runāju pāris nedēļas atpakaļ ar amerikāņu kolēģiem, viņi teica, ka viņi noteikti atradīs komandu uz pasaules čempionātu Oslo. Jūs agrēnos Latvijas šā gada čempioni, Rēzeknes floorbolisti un tur arī Vaidava arī. Vaidava jūs agrēnos arī viņi pateicās saviem līdzutējiem. Jā, Vaidavai tas ir ļoti liels panākums. Protams, šī vice čempiona otrā vieta. Nu, jācer, ka būs turpinājums, jācer, ka nebūs tā, kā savulaik bija ar līgatni. Man te Jānis Kivkuls izstāstīja šo vēdīgo vēsturi komandu, kas kļuva aizpagājušajā gadā pa čempioni, līdz ar to arī beidza savu eksistenci. Nu, vai tas nedraud, tur būs turpinājums. Es domāju, ka arī Rēzeknē tas nedraud. Rēzeknē, protams. Es domāju, ka es atvadīšos no televizijas skatītājiem, tagad došos lejā, man būs tas gods pasniegt un apbalvot spēlētājus. Paldies Jānim Kivkulim par tik plašo informāciju par floorbolu. Es ceru, ka šim sporta veidam Latvijā būs arvien vairāk piekritēju. Es ceru, ka jums patika cienījumie televīzijas skatītāji. Gribu arī paldies, Antoli, pateikties tev par ļoti labu komentēšanu. Nu, es šo komplimentu nevisai gribu pieņemt, jo atklāt sakot, es vakar pirmo reizi mūžā, tagad es varu to pateikt, ieraudzīju klātienē, pilnībā noskatījos visu spēli floorbolā. Nu, jācer, ka un, atklāt, te būs pēdējā reize, ja? Atklāt sakot, es biju patīkam pārsteigts. Nu, tas ir labi. Labi, man aicina tagad lejā, es došos lejā. Paldies. Labi. Bet mēs vēl apskatīsimies.
apbalvošanu. Tiks apbalvotas labākās komandas. Latvijas florbola savienības prezidents Jānis Kivkulis devās izpildīt savus pienākumus. Viņa komanda, viņa vadītā komanda Rīga palika 4. Vietā šajā čempionātā. 3. Vietu ieņēma pagājušā gada čempioni Ķekavas florbolisti. Nu, viņu sastāvā, lūk, jūs redzat Ķekavas komandu, viņu sastāvs ir ļoti tāds kolorīts, interesants. Bez jau pieminētā Arta Hābola, kurš piedalījās šajās izšķirošajās spēlēs. Šeit spēlēja arī savulaik viens no labākajiem Latvijas motobraucējiem šosejā. Jācienījamie televīzijas skatītāji arī motobraucēji spēlē. Bija tāds motobraucējs, jūs zināt, Kaspars Zariņš. Viņš spēlē florbolu. Viens no labākajiem savā komandā. Ķekavas florbolisti jūs ekrānos. Krūtainā kreklā Kaspars Zariņš, pieminētais bijušais motobraucējs. Un viens no labākajiem čempionāta spēlētājiem neapšaubāmi Elvijs Novickis, komandas kapteinis. Ķekavas komandas kapteinis saņem šo mazo kausiņu par 3. Vietu. Lielā mērā pateicoties viņa lieliskajai meistarībai, es pat teiktu, izcilai spēles izpratnē atsevišķās situācijās, par ko man vakar arī bija tā iespēja pārliecināties. Pirmajā spēlē par 3. Vietu Ķekava pārspēja Rīgu un ieguva bronzas godalgas. Regulārajā čempionātā, jūs redzējāt, mūsu pārraides laikā, pirmajā pārtraukumā regulārā čempionāta nobeiguma tabulu. Hanzas Maiznīca uzvarēja arī tajā. Ķekaviņa bija 2. Vietā, 3. Rīga un 4. Vietā Vaidava. Bet izslēgšanas spēles, jeb play-off spēles, kā vēl tās sauc, tas ir kaut kas cits. Vaidava bija 4. Pēc regulārā čempionāta, bet spēlēja finālā medaļas, bronzas medaļas saņem Ķekaviņas spēlētāji. Viņa komandas kapteinis jau saņēma kausu. Nu, tū daļ tiks pasniegts kauss, nedaudz lielāks kausiņš un medaļas arī Latvijas šā gada vicečempioniem. Vaidavas florbolistiem viņu līdzutēji, pārsvarā gan jāteic līdzutējas, ir ieņēmuši vietu jau gar šo mazo florbola apmalīti. Šās apmalītes augstums ir 50 cm. Otrā pusē ir visi Rēzeknes līdzutēji, gan drīz visi. Un Vaidavā šā gada Latvijas vicečempiona Einārs Zelčs, komandas kapteinis, saņēma kausu. Pirmais šāds panākums Vaidavas florbola komandai. Nu, ja tajā 90% jaunieši spēlē florbolu, tad kas zina, varbūt, ka pēc šā panākuma 99% jaunieši spēlēs florbolu, nespēlēs tikai tie, kuri varbūt nodarbosies ar kaut ko citu. Vaidavas komandā šajās izšķirīgajās spēlēs spēlē Gints Skrastiņš, Artūrs Vilkaitis, Gatis Zariņš, Jānis Dīcmanis, Jānis Indis, Simans Mastiņš, Jānis Bagāts, Māris Miķelsons, Aigars Belasovs, Ivars Jākapsons, abi jaunākie finālspēļu dalībnieki, abi dzīvuši 83. Gada augustā, Jānis Apinis, Kaspars Pacevičs, Guntis Švernis, Mārcis Ulmanis, Ainārs Zelčs un Uģis Ulmanis. Komandas vecākais treneris, viņš arī spēlējošais komandas vecākais treneris un komandas kapteinis Ainārs Zelčs, ko jūs redzējāt saņemot kausu. Bet tiešām jāpiekrīt Vaidavas līdzutējiem. Malači teicam aizvadīšo sezonu Vaidavas florbolisti un tūdaļ
tiks sveikti arī jaunie Latvijas čempioni. Jā, patiešām jaunie, visjaunākie, jo Rēzeknei nekād nebija čempiona titula florbolā un vispār sporta spēlēs. Nu, es domāju, ar pieaugušo komandām varbūt kādās jaunatnes grupās kādreiz kaut kur arī ir bijis futbolā vai varbūt basketbolā vai rokasbumbā, bet tagad Hanzas maiznīcas komandas kapteinis Igors Kašihins šā čempionāta labākais vārtu guvējs, varbūt ne rezultatīvākais spēlētājs, uzreiz jums nepateikšu šo statistiku, bet labākais vārtu guvējs noteikti saņem čempionu kausu un kaut kā maliņā ir palicis komandas vecākais treneris Vilmārs Jukna. Nu jā, protams, ka šampanietis ir sagādāts, un es domāju, ka, ka Vilmārs Jukna bija tik pārliecināts par savas komandas uzvaru vakar jau, kad mēs tikāmies Meža parka zālē, kur viņš bija iebraucis ar savu komandu ceļā uz Vaidavu apskatīties, kā tad spēlēja par trešo vietu Ķekaviņa un Rīga. Un tik pārliecināts par savas komandas uzvaru bija Vilmārs Jukna, ka šādiem finālspēļu rezultātiem 10-3 un 10-4, atklāt sakot, nav nekāds pārsteigums. Nu, pirms apmēram pāris gadiem, varbūt pat pirms trim gadiem, nu, lūk, arī redzēsim beidzot komandas vecāko treneri, to daļu Vilmāru Juknu, kurš dodas pie savas komandas. Patiešām, kā tad viņš paliks smailā? Pirms gadiem trim tiekoties ar viņu Rēzeknē futbola spēlē. Neatceros vairs, ar ko toreiz spēlēja toreizējais Rēzeknes vairogs. Bet jau tad Vilmārs Jukna, lūk, jūs ekrānos šis cilvēks, kuram, nu, kuram laikam gan ir vislielākie nopelni, ka Rēzeknē ir šis čempionu tituls. Ar, jau toreiz viņš man teica, tu redzēsi, agri vai vēlu, bet mēs būsim čempioni. Nu, ar vārdiem Vilmārs Jukna nemētājs, kā jūs redzat, toties tagad viņu gan metīs gaisā. Jācer, ka arī visas reizes noķers. Sergejs Aleksandrovs, čempionāta rezultatīvākais spēlētājs. Jā, nu patiešām filigrānas piespēles, ja neteikt, pat fantastiskas piespēles viņš dalīja šās dienas finālmačā. Arī pats guva pirmos vārtus savas komandas labā, tā teikt, ielika pamatus šai uzvarai. Labākais vārtsargs Gins Krastiņš. Vaidavas komandas vārtsargs. Nu, ko lai dara? Šodien varbūt viņam nebija tā veiksmīgākā spēle, bet labākos spēlētājs nosaka visa čempionāta gaitā, nevis pēc vienas spēles rezultātiem. Nu, lūk arī jauns vārtsarga ekipējums. Kā balva par par lielisko sniegumu. Šis čempionāts līdz ar to ir beidzies. Vēl jau būs kausa izcīņa. Jau ir zināms, ka jau 3-4 jaunas florbola komandas ir pieteikušās jau jaunajai florbola sezonai. Nu, protams, ka balvošana vēl turpināsies, daudz dažādu balvu sagādāts dažādās nominācijās. Nu, gandrīz vai kā vakar zvaigžņu spēlē basketbolā Rīgas sporta pilī. Vēlreiz balva jāsaņem
Tiekaviņas komandas vienam no labākajiem spēlētājiem un komandas līderim Elvijam Navickim. Es ceru, ka jums, cienījamie televīzijas skatītāji, arī šī iepazīšanās ar florbolu varu derēt, ka lielākajai daļai no jums patiešām tā bija iepazīšanās, bija patīkama, un es ceru, ka florbolā līdzutēju armija jaunajā sezonā kļūs vēl lielāka. Un kā jau varēja prognozēt par godīgu spēli, balva Vaidavai, komandas vecākais treneris, viņš arī spēlētājs Ainārs Zelčs. Viss korektākā komanda šajā čempionātā ir Vaidava. Nu šķiet, ka visas balvas, visi kausiņi ir izdalītas. Līdz ar to Latvijas televīzija beidz savu pirmo, domāju, ka diezin vai pēdējo translāciju par florbola spēlēm Latvijā. Jācer, ka nākamgad čempionāta izskaņa būs vēl aizraujošāka, un tad jau mēs ar jums atkal tiksimies. Par šo spēli jums mēģināja pirmo reizi stāstīt Anatolijs Kreipāns, un visizsmeļošāko informāciju sniedza, protams, Jānis Kivkulis. Paldies par uzmanību, ar labvakaru!